Svētības avots. Es šodien gribu runāt par evaņģēliju, jo tas ir kaut kas labs. Evaņģēlijs ir labā vēsts tulkojumā, zini, ja? Evaņģēlijs tulkojumā ir labā vēsts. Kas tā par labo vēsti? Nedaudz vēl par to, varbūt mēs parunāsim. Un šī labā vēsts uz Latviju atnāca īstā labā vēsts. Viņa atnāca nevis krustnešu laikos. Latvijas nepieņēma to vācu dievu. Viņiem likās, ka šis Kristus tas ir vācu dievs. Par viņu runāja vāciski, Bībele bija vāciski, latīniski, dievkalpoja notika latīniski. Viņi negāja, viņi negribēja iet, viņi spēra par to. Baznīcas priekšā bija soda vieta. Un tas tā turpinājās ilgi vēl. Arī pēc tam, kad brāļa draudzes radās, arī tad vajāšana bija. Jo tad, kad cilvēks sameklē īsto dievu, varbūt tu arī savā dzīvē jūti. Nav tā, ka tu satiecies ar Kristu, un jo tu tuvāks tev ir attiecības, jo cilvēki uz tevi jocīgāk skatās, viņi saka, ka tu esi fanāts, ka tu esi tāds dumšs, bet dievvārdā ir teiks. Redz, ja tu lasi dievvārdu, ja, tad tu zini, ka tu priekš pasaules vienmēr būsi ģeķis vai muļķis. Tiešais tulkojums ir muļķis, ģeķis. Ja tu lasi, kāpēc? Tāpēc, ka tā ir pilnīgi cita sistēma, kas tev visapkārt. Viņa ir pretēja, jo šīs pasaules kungs, kā jau mēs mācījāmies, ir velns, nevis dievs šeit uz šīs pasaules. Bet viņš var valdīt šeit uz šīs zemes, caur savām vēstniecībām, tajās vietās, kur ir nostiprināta viņa altāri, viņa likums, kur ir cilvēki, kas atzīst viņa likumu. Un tad gan viņš var valdīt arī par tām lietām, ko velns ir nodomājis. Par saviem bērniem viņš arī šeit var valdīt. Bet jautājums ir, kā lai mēs tajā noturamies? Kas tā par sistēmu, kas darbojas, ko Dievs ir kā noslēpuma devis savai tautai, un ko viņš ir iestādījis šeit tādu, lai tas darbotos, un tas darbojas 2000 gadus. Un tas iet pa visu pasauli, vairāk, mazāk dzenām. Mēs zinām, ka Nigērijā patreiz, tur, un kur tur tajās musulmaņā valstīs, tur vienkārši šauj, un tāpēc, ka tu esi kristietis, un cilvēki bēg uz kaut kādām vietām un slēpjas, un mēs lūdzam par viņiem. Un tas ir reāli, tev jāmaksā par savu ticību, tev jāmaksā. Un tur nav tā, varbūt es svētdienu uzcelšos. Nezinu, kur tas dievs ir, lec, ka neviens nav piepildījis man. Man nav jauna mašīna noktus no debesīm, tad jau tas dievs nav. Ja, un tur nav tādas lietas. Viņi ir noķēruši to, ka ir kaut kas vairāk par to ārējo, ka iekšienē šī bagātība ir daudz lielāka tas, kas ārā ir. Un viņš arī atnāk, no āriena arī atnāk. No ārā, tās ārējās lietas arī atnāk, ja tu savu ticību saglabā. Tās ir interesantas lietas. Tie ir noslēpumi, ko Dievs atklājas savai tautai. Man nu patās mana draudzene Eva Ālere, viņa bija tikko aizbraukt atvaļinājumu, atpūsties uz Turciju. Un pavisam negaidīti, vienkārši, nu, tā kā veselības pēc. Un viņa gadījās ar tādās, nu, kaut kādās, zinat, kā jau tur pabraukāt arī kaut kādās ekskursijās. Un viņu aizveda ar vēl vienu, nu, tur darbinieci, nu, to kalpotāju kopā. Aizveda uz kādu vietu, varat arī Facebookā, viņa ir likusi šīs te vietas, ir arī Facebookā, ir šīs bildes, var redzēt. Tur ir tādas alas. Viņa man zvanīja uz stāstu, viņa saka, 18 metru dziļumā ir alas, un tajās alās augšpusē ir tādas, tā kā tāda klintiņa, var teikt, un kaut kādas alas, kaut kādas ieejas, visapkārt ir kalni tādi, ja tādi ir ļoti, kā mēs teiktu, augstas kārtiņa kaut kur ir tikai redzama, un tur šai salās dzīvoja Efezas, dzenātā draudze no Efezas. Mēs zinām, ka ir vēstījums efeziešiem, ja? Vēstu efeziešiem. Tad šī draudze pēc tam tik dzenāta. Tie parasti tās draudzes, kas ir, jo tuvāk viņas ir Kristus kaut kādām tādām izpausmēm, jo bieži vien viņi arī dzenā. Nu, viņas arī piepildās, bet viņas aiziet, kādi cilvēki ir projām, jo tur, nu, parasti dzenāšana un vēlns ļoti cenšās šīs te draudzes turēt, kā saka, savā redzējumā un visu laiku melot, lai šie cilvēki noiet no ceļa. Nu, bet tad šeit viņas dzenē, viņa aizbrauca uz kaut kādā vietā, viņa nonāca tur tajā Turcijas zemē. Es nezinu, cik tas ir tālu no tās vietas, kur viņa bija, bet viņa tur slēpās. Iedomājieties, ka šīs salas bija 18 metru dziļumā. Eva tur viņa to visu stāstīja un rādīja. Viņa saka, ka tur audzējuši, kā viņa ar divpalīgi ir, kas saka, izdzīvojuši tur. Un tur ir dzimuši bērni, tur ir bijuši svētdienas skolas, tur ir bijuši lūkšanas, tur ir bijuši dievkalpojumi, saprot, ja? Un tur audzināti ārpusē ir mūsu ķirbīši, ko mēs tam ētējam apkārt un neēda un visādi, bet viņiem tas bijis ir tas lielākais, tas vitamīna avots,
Un turpat bija izdomāts, ir kā pa šīm, kā no augšas var uz to 18 metru dziļo to stāvu dabūt lejā šo sulu un vēl kaut kādas lietas pa kaut kādām trubām tur laiduši lejā visu to. Nu, izdomājuši. Dievs deva gudrību, izdzīvot arī tādā vietā. Mēs varam teikt, nu, cik 18 metri mēs esmējamies, tas ir tā deviņu stāvēna aptuveni, ja? Seno laiku deviņu stāvu māju. Bet cilvēkiem Dievs deva šo gudrību, lai glābtos viņu. Varbūt viņiem vajadzēja vairāk drosmes, viņi būtu kaut ko vairāk ieguvuši, bet nu, viņi izglāba sevi. Un tad ir jautājums atkal tādā pārbaudījuma laikā, kā mēs izturētos. Cik mūsu ticība ir stipra? Cik stipra mūsu ticība, teiksim, būtu, ja šeit tā kā Ukrainā ienāk karaspēks? Un visus protestantu draudžu tad šos cilvēkus dzenā, viņš arī, no mūsu draudzes arī, cilvēki ir bijuši, vairāk cilvēki ir bijuši, gūstā un ir arī spīdzināti ir un vēst uz šaušanu un vienkārši viņi tajā brīdī, kad viņus jau izved laukā šaut ar maisiem galvā, repcentri mūs viena darbinieks, bijušos narkomānus, tagad kalpotājs, tas kādu laiku atpakaļ jau bija tajā zonā. Un viņa bija skaļā balsī mēlēs sākuši kliegt uz Dievu tajā laukā. Ja viņi domā, nu viņam, jo tur jau runas gāja kādas, tie šāvēji savā starpā runājās. Nu, es lasīju to visu, tas nav tāds atstāsts, es lasīju no kristīgās nu, mājaslapas. Un viņa bija runājuši savā starpā tie šāvēji, nu, šauju tādā vietā, lai mazāk asiņu, tā kā, nu, tā kā viņa. Un tad tu brauc un tu to visu dziri, tu jau esi spīdzināts. Un, protams, ka tev tās domas ir, nu, visādas. Mēs esam tikai cilvēki. Un, bet te, uz ko tu paļaujies? Viņam nebija uz kā paļauties, viņa īpaši nelūdzās, viņa bija gatavi tikties ar Kristu. Viņam bija tajā brīdī ļoti svarīgi sagatavot sev Kristumu. Faktiski tas ir tas pats moments līdzīgs, teiksim, kā šie kristieši gāja lauvu tajās bedrēs, vai ne, kā viņš smērt iekšā, kā uzlika aitu šīs te asiņē no sādas, vai ne, un palaida arēnā. Un bieži vien, kāpēc šos šovus pārtrauca? Palasiet vēstures lapās, tur ir rakstīts, ka viņš pārtrauca tāpēc, ka kristieši šajos brīžos ar slavas dziesmām drosmīgi sagaidināja. Jo viņiem bija ticība, ka viņi nemirst, nu, vispār, nu, ka viņi paliek vēl dzīvi un būs kopā ar Kristu. Un šī te attieksme drosmīgā, tā beigās radīja pilnīgi pretēju efektu. Nevis tas, ka kristiešus tagad, nu, tur iznīcina, visiem, lai paliek baili, no šī ticība mirst. Otrādi atnāca uzrāviens. Un daudzi, tajā redzot šo te drosmīgo nāvi, daudzi šajās arēnās cēlās augšā un metās arēnā un teica, es arī grib tādu Dievu, es arī grib, viņi redzēja, ka kaut kas ir spēcīgs šais cilvēkos. Un vienmēr cilvēka, kuram ir viedoklis savs, viņš paliek pie tā, un viņš šī ticība vienmēr fascinē citus, tā tas ir. Tā tas ir, tu vari teikt, nu, kas tur jocīgs tas cilvēks fanās vai kā, bet tev tomēr ir jāpadomā. Bet viņš kaut kā pieturās, un tu kaut kur, vai nu tu viņu ļoti nicini, vai tu pat nīsti viņu, vai nu tu viņu ļoti cieni, tur ir tās divas galējības, ja? Bet reakcija ir, tu vienaldzīgs nepaliksi. Ja? Tad šī labā vēsts ir tā, ka evaņģēlijs Kristus ir miris, lai mums dotu šo jauno dzīvību, lai mēs kļūtu par jauniem radījumiem, mēs varam pilnīgi pārtapt, pilnīgi citādāk kļūt. Tieši tā kā šajā mazajā grāmatņā rakstīts par latviešu tautu 1738. Gadu sākot. Viņi satika dzīvu Dievu. Un interesanti, ka viņam šis dzīvais Dievs bija jāsaņem atkal no vāciešiem. Viņiem bija jāpiedot tiem krustnešiem vācu un jāpārkāp pāri šai arī vācu droši vien akcentam, kad viņi runāja, viņi centās runāt latviski, bet viņiem bija jāpārkāp pāri, tam bija daudz piedošanas. Un piedošana rada kaut ko īpašu tādu garīgu spēku, ko nevar redzēt, ko nevar noķert, bet piedošana vienmēr rada spēku un vara pāriet Dieva pusē. Tāpēc vēlams, lai mēs nīstu, lai mēs ienīstu, lai mēs nepiedotu, lai mēs turētu rūgtumu, bet Dieva evaņģēlijs un piedod. Piedošana ir augstākais, drosmīgais solis. Tas ir pats augstākais punkts spēkā un varā un tavā iekšējā tādā, nu, tādā
Tāds, tas ir augstākais lēmums. Tas nevienmēr ir viegli. Tas parasti nav viegli pieņemt šādu lēmumu. Tas nav viegli pieņemt tādu pašu lēmumu, ka, teiksim, aiziesim pēc saldē, pieņem lēmumu un aizēj. Tas nav tā. Tas ir grūti. Bet šis te grūtums, šis te, ka tu atsakies no, tā, no šī, te, no šī te, tāda tiesneša lomas, tas atver kaut ko, tas debesis atver. Un kaut kas notiek īpašs. Evaņģēlijs ir labā vēsts. Par to, ka mēs varam pārtāt mūsu gars rodas, es vēlreiz un vēlreiz gribu atgādināt. Es to gribētu atgādināt katru dievkalpam, ja es jūtu, ka cilvēki nesaprot to. Tad, kad cilvēks piedzīmes no augšienas, tad, kad tu noskaidz šo lūkšanu, kad tu saki, es gribu būt Dieva bērns, tajā brīdī tavs gars, tikai tavs gars dzimst no jauna. Tas, kurš tagad ir spējīgs iet pakaļ Dievam, tas, kuru attīstot tagad, kurš var palīdzēt tev veselē mainīties, jo tajā ir iekšā spēks ielikts. Bet jautājums ir cits, vai tu iesi. Tas nenotiek tā automātiski. Tev ir jāgrib, tev vajag gribēt, joprojām jāpaliek, un ticībai, ka to Dievs var darīt, un viņš to darīs. Un pēc tam ir šis ceļš. Un ceļš, viss šis dzīves ceļš, mūsu dzīves ceļš, tas viss ir tāds ceļš, kurā mēs varam vēlns cenšas mūsu dvēseli paņemt, un Dievs arī ir mūsu dvēseli. Kas ir mūsu dvēseli? Dvēseli ir manas prāts, manas emocijas un griba. Trīs lietas. Prāts, emocijas un griba. Emocijas brieži pagroza mūsu gribu un nu, mūsu prātu, pēc tam mēs pieņemam citu lēmumu. Tāpēc jautājums, vai mēs lasām, vai mēs lasām patiesību, pieņemam šo par patiesību. Dievs pateica, ka šis vārds nekad nemainīsies. Mēs varam ticēt, neticēt, bet tā, kā viņš ir radījis zemi un šo pasauli, tā tas būs. Un šie likumi darbosies, kurš viņš ir ielicis, vienmēr, kamēr viņš pats tos nepaņems prom. Tie ir it kā, un mēs esam izzinājuši, ka tāda likumi ir gravitācijas likumi, visādi fizikas likumi, ķīmijas likumi. Mēs zinām, ka viņi darbojas, mēs mācāmies par viņiem skolā, un mēs ticam, un mēs uz šī pamata dažādas lietas darām, tāpēc, ka tā ir. Bet ir arī garīgie likumi. Šai pasaulē ir divi likumi. Ir fiziskie likumi un ir garīgie likumi. Un tajā brīdī, kad tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu, tu atveries šiem garīgiem likumiem, šiem dieva likumiem tu atveries. Garīgie likumi arī ir divi. Garīgie likumi ir divi. Viens ir nāves un grēka likums, kas ienāca pasaulē caur Ādamu un Ievu. Un otrs likums ir dzīvības likums un veiksmes likums, auglības likums. Un tas atnāc ar Kristu. Bet tas neatnāk automātiski. Tas, jo šī zeme, šo zemi pārvalda velns. Viņš ir pārņēmis, viņš paņēma, viņš nozaga, viņš pierunāja vādam atdot šo varu. Un evaņģēlis ir labā vēsts, ka ir ceļš atpakaļ. Ir ceļš atpakaļ. Es varu kļūt citādāks. Un kā es lasīju šajā grāmatā par latviešiem, viņi pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu pa īstam. Laidarvas, klētīs, visās malās, bija dzirdami šņukšķi, jo viņi dzirdēja šo evaņģēliju. Viņi domāja par to, nu kāpēc es tik ilgi dzīvoju tajā purvā? Kāpēc es visu laiku uzskatīju, ka es nekas neesmu? Kāpēc es ļāvos tam visam? Labi, izmantoju manu miesu, mani tur pazemoju vai kā, bet varēju saglabāt šo iekšējo tīrību. Un Latvijas to bija zaudējis. Latviešiem bija nenormāli daudz krogu. Latvieši bija nodzirdināti, viņi bija pārdoti, izvaroti. Ko tik varēja izdarīt? Tā kā mēs bijām kustamā manta, iedomājies, kustamā manta, tas ir jāpadomā. Tā kā tava mašīna, kuras tirgu aizvest un pārdot. Un tajā laikā, kad es satieku Dievu, viņiem iekšēnē kaut kas mainās. Viņam atnāk šī labā vēsts, bet var būt citādāk. Viņam atnāca cerība. Viņi ieraudzīja, ka Kristus patiešām ir dzīvs. Viņiem bija kaut kādas tādas nu, pārdzīvojumi, ka viņi saprata, ir viņš dzīvs. Un viņi pieķērās tā, kad mēs atceramies, ka hronikā ir rakstīts no šajā grāmatā, ka krogi aizvērās, tāpēc klātiets vairs nedzēra. Kāpēc cilvēks dzer? Viņam nav mērķu dzīvē. Viņš redz, neko priekšā sev vairāk. Nekā nav. Taču domāju, jāpaliek dullam, lai es nekā nedomātu. Bet šis te evaņģēlijs, viņš atvēra cilvēku, bet ir vēl, ir par ko cīnīties, ir, es neesmu tā patās uz šīs zemes, radies aiz kļūdas, es esmu īpašs cilvēks, pat ja vecākiem liekas, ka viņa kļūdījušies, pat ja man nezinu, ko ir teikuši, es neesmu tā patās zemes, man uz šīs zemes jāpiepilda savu misiju, jautājums, ja mēs to darām, tas ir cits jautājums, bet iespēja mums ir.
Tātad latvieši izmainīja savu iekšienu. Kādā veidā? Viņi pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, un pēc tam notika šis garais dvēseles glābšanas ceļš sākās. Un tas nozīmē, ka tu mainīsies ārēji, jo tu pieņems citus lēmumus, tu pārģēpsies no vecā cilvēka uz jauno, un to letiņi izdarīja. Tas ir interesanti, ka letiņi to izdarīja. Faktiski, šie te stāsti, viņi tik dziļi, mums ir bijuši kaut kur padomlaikos visādi noslēpti, ka mums stāstīja visam kaut ko citu. Mums ir ļoti maz par to stāstu. Mums stāsta tikai tur par jaunlatviešiem, kas jau ir pēc tam vēlāk, kas jau ir šo te draudžu cilvēku bērni. Un viņi atkal aizbrauca mācīties uz Tartu, un tur aizgāja no Dieva projām, tur sludināja citas lietas. Vai ne? Bet reāls izmaiņas notika. Tiesām nebija darba, un cietumi vērās ciet. Kāpēc? Latvijas, viņa bija iekšējā morāla, tikums atmodās. Viņš pats vairs nedarīja šīs lietas. Viņam nebija jādzen nekur vairāk. Viņš nedarīja tās lietas. Un viņš saprata, viņš noķēra šos te Kristus dotos principus, noslēpumus Dievs viņam atklāja. Un mūsu senči sāka kļūt no dzimt cilvēkiem, pie tam viņas vēl vēlāk atlaida. Tur arī bija paši divi plāns, jo Katerīna, pirmā Krievijas cariene, ir vidzemes meitene, kura bija bārene, un kuru Gliks, šis te bībeles tulkotājs, mācītājs, pieņēma savā ģimenē kā audžmeitu. Un vēlāk viņa kļūst par Katerīnu pirmo. Un pēc tam viņa atlaida mūsu tautu pat 40 gadiem ātrāk no dzimbūšanas. Tas nav tāpat īpaši cilvēks, piedzimst īpašā vietā. Kaut kas notiek, tu nesaprast, kāpēc, bet ir kaut kāds dieva plāns, ir kaut kāds. Bet tikai Dievam vajag arī mūsu palīdzību, lai šis plāns piepildītos. Latvieši to darīja. Viņiem bija plāns, kā vidzemē, uzsaukt šīs dzīvās draudzes. Un viņi darīja, ko darīja. Tur bija bagāti cilvēki, kas to darīja arī. Ka citādi bez viņiem vispār tas nebūtu iespējams. Viņi saprata, ka bagātība nav vienkārši tā patās. Viņi saprata šo labo vēsti, kad viņa ir Dieva kanāli. Un viņiem bija kaut kāda saprašana, kā dabūt šīs bagātības, lai jau atdot Kristus darbam. Un tas kanāls sāk darboties. Un tāpēc Rīgas visbagātākais cilvēks bija brāļu draudžu iedibinātais Rīgā. Visbagātākais cilvēks. Bet priekš viņu došiem bagātība nebija. Tāpēc, kā viņš zinās pēc debesu valstības, un patiešām viņam viss tika pielikts klāt. Tas ir interesanti. Ir īpaši Dieva kanāli. Tad mēs piedzimstam, mums gars piedzimst ar lūkšanu, ar grēku nožēlu. Pēc tam mums visu mūžu ir jānodarbojas caur šo vārdu, vai no mēs viņu pieņemam un daram citādāk savā dzīvē, vai viņi vienkārši tā mums kaut kur plauktā, un tas uzzīmē, ka to dvēseli neglābjas. Gars ir glābts, to izdara Dievs. Un tava griba, ka tu piekrītam. Bet tālāk ir dvēseles glābšana. Un tāpēc ir vajadzīgs draudzes. Tā šīs ir vietas, kur tu visu laiku atgādini sev, kad nav šīs materiālās vērtības paši galvenās tavā dzīvē. Ir kaut kas vairāk. Kaut kas vairāk. Ir citi likumi vēl. Ir citi noteikumi. Ir citi principi, kurus izmantojam. Var dzīvot citādāk nekā vergi. Un latvieši to kaut kā saprata. Šodien mēs mācāmies gudras grāmatas, teoloģiskās, kaut ko. Viņa nezinātu, viņa bija dzimt cilvēki. Viņa vienkārši zinās pēc Dievu, viņa satika, viņa reāli satika. Un es tik gribu izlasīt vienu vietu. Tepat ir runāts arī par uzņēmējdarbību. Latvieši hemkļūtieši, īpaši redzamākie darbinieki, bija pirmie mums zināmie turīgie un bagātie latvieši. Viņi ir pirmie, kuros redzam prasmīgi uzņēmējdarbības talantu un vērienu. Tie bija bagātie Daugavas hemkļūtieši. Lielais vērums Vidzemes bagāto vecsaimniecību cēlās no hemkļūtiešu dzimtām. Viņi bija sava laika čaklākie un apgaismātākie saimnieciskās dzīves organizētāji un vadītāji. Atšķirībā no mūsdienām 19. Gadsimtā ar godīgu darbu, gudru galvu un apsvietību varēja kļūt bagāts. Katrā ziņā te redzam pirmos latviešus, kuri domāja liela mēroga uzņēmējdarbības kategorijās. Varbūt to savā ziņā būs veicinājis arī paša Ģērakauna grandiozums, kas vēl pēc gadsimta tautas atmiņā nebija zudis. Nu, tur jau sākās dzenāšanas, bet viņi bija tie, kas bija iegājuši. Tie, kas iegājuši, ka šos principus paņēma, un viņi savā dzimtās, viņi bija jaucinājuši savos bērnos, un tas vienkārši sāka darboties. Es te vēl vienu lietu gribēju atrast, kur interesants lietas ir rakstītas par to. Es
nevarēšu atrast. Aizvērās ciet man. Ar vienvārdu sakot, es... Labi, es tad nemeklēšu, bet tur ir tāds moments aprakstīts, ka jūs dabūsiet šo grāmatu. Es domāju, ka uz konferenci, man apsolīja uz konferenci atvest šīs te grāmatas, mazkās 30-40 grāmatas, varēs jau nopirkt viņu. Tā ir vissvērtīgākā grāmata, kas te var būt tūlīt pēc Bībeles. Lai tu saprast, kad ja noķer šos principus, viss mainās. Viss mainās. Bet jautājums, ja tu gribi viņus noķert. Tāpēc, kad ar varu Dievs neuzbāž, uzbāžas tikai vēlns ar varu. Ja viņam patīk vara, viņš pēc definīcijas ir Dieva pretinieks, un ko viņš dara? Viņš nāk zakt, laupīt, un nākamais nogalināt. Viņam neko citu nevajag. Dievs atnācis, atdot tev jaunu dzīvi, pat ja tev nogalina, tu vienalga paliks dzīves. Un Dievs šo te noslēpumu ir paņēmis, viņš dod cilvēkam, un tas uzņem, ka pēc nāves tu nemirsi. Ja? Tas ir šī labā vēsts, it kā. Bet viņš dod arī šajā dzīvē tev īpašas principus, ja tu pēc viņa, ja tu viņš grib ieraudzīt. Bet viņi ir apslēpti šeit. Šajā Bībelē viņi ir apslēpti. Tavos pareizos lēmumos un pareiz lēmumu kaut kādā summā tu nonāc jau pareizām lietām. Jautājums, bet pasaulē pilnīgi citi principi un pilnīgi citu lēmumu jāpieņem. Un tu visu dienu dzirdi tos principus. Un tu skaties, kā tur cilvēki ļoti bagāti. Un tev gribas kļūt bagātam. Šiem cilvēkiem daudziem varbūt nebija pats galvenais bagātība. Viņi vienkārši iegājušais principus, viņi kļūtu bagāti. Viņi nebija pats galvenais, viņi nebija piesējuši savu sirdi šai bagātībai. Un tur notika tādas lietas šeit rakstīts ir, ka latvieši tad ar vien vairāk un vairāk mācījās šo Dievu vārdu iegāja tajā, viņi lika ļoti lielas cerības, jo viņiem nebija uz ko citu, ko likt cerības. Viņi ļoti daudz lūdza, cimrat, viņi dziedāja, viņi tāpēc pa naktīm gāja, pa ceļiem, nezinu, kur cik tālu, lai varētu kopā padziedāt, kā mēs tagad 40 padziedāt un paklausīties dievkalpojumu, viņi gatavi iet 30-40 km kājām. Divas naktis negulēt, pēc tam iet tūt darbā. Brīvdienas tur nedēv. Tur pērien dev, nevis brīvdienas. Un te pat ir rakstīts, ka pat baroni brīnījās, ka tie cilvēki sēdēja labāk nekā tie, kas bija gulējuši. Viņi steidzēja, ka tur kaut kas slēpjas iekšā. Ja tie cilvēki šeit uz pasas zemes varēja satvert tā Dievu, kāpēc es domāju, ka tu nevar satvert Dievu? Kāpēc es domāju, ka viņš te būs aizvēries tagad? Viņš tāpat ir atrodams, tikai tur ir vairākas lietas, ja šie principi. Nožēlot dzīvi bez viņa. Un censies dzīvot tagad ar viņu. Un savus lēmumus pieņemt kopā ar viņu. Bez viņa nepieņemt lēmumus. Lai arī kādas gudrības tu zināt. Lai kāds tev būtu augstos. Lai kādu diplomu tev būtu. Tu varēsi tos likumus arī izmantot. Bet pirmām kārtām ir likumi, kas nāk no Dieva. Un tad viss pareizi sakārtojās. Un šī dvēsela mums ir jāglā visu mūsu mūžu. Tas ir evaņģēlijs. Sastāvdaļa arī. Šī labā vēsts. Un Dievs dod arī principus, kā dzīvot labi, kamēr tu savu dvēseli glābi. Viņš ir rūpējis par tavām vajadzībām. Ja tu izmanto šos kanālus, es gribu runāt par Dieva kanāliem, par evaņģēliju kā Dieva kanāliem, kā viens no Dieva kanāliem, viņam vairāk kanāli. Bet tajā evaņģēlī tur viss slēpās praktiski iekšā. Tad mēs sastāvam no grāra, dvēseles un miesas. Gars tiek glābts pēc Dieva gribas, mums tikai piekrītot, tur mēs neko nedarām, viņš ir mirs par mums, un tā ir šī glābšana. Dvēseli jāglāb mums pašiem. Tāpēc mums ir veidots draudzes, Dievs ir izveidojis. Tas ir, kam vajag draudzes? Izlasa apustuļas darbus. Tur ir katrā otrā teikumā rakstīts, katrā nodaļā, ka šie cilvēki, šie Kristus mācekļi, bija iemācīti celt draudzes. Stiprināt un vairot, celt draudzes, iecelt cilvēkus, kas vada draudzes, kas sludina un vairot. Ejiet un sludiniet, ejiet un iemāciet. Tā bija pavēle. Viņi to darīja. Tad kāpēc ir jautājums? Šodien Latvijā paceļās jautājums, kāpēc kam vajag draudzes? Tas ir stulbākais, kas varbūt pa jautājumu. Tāpēc, ka tev dvēseli jāglāb, tu vienkārši neesi informēts par to, kā tas notiek. Tu domā, ka viss notiek tāpatās, tu noskaiti lūkšanu un viss kārtībā. Tie ir meli. Tu var paiet prom. Tu var aiziet prom un savu dvēseli atdot vēlnam. Un tāpēc ir vajadzīgi šīs dienas, šie laiki, kad mēs esam kopā, kad sējam kopā, kad mēs viņu slavējam, kad mēs pienesam viņam upurs, mēs atceramies, ka mūsu pamats, mūsu dzīve ir Dievs un šis vārds, un tā ir patiesība. Jo tur ārpusē būs daudz pilnīgi otrādu lietu. Un trešais mums ir miesa.
Un miesa, mēs zinām, ka miesa tiks glābta tad, kad Kristus nāks mums pakaļ, kad mēs celsimies augšā. Viņš mums dos jaunas miesas. Bet tad mums jāsagaida, Kristus ir. Bet mūsu darbs uz šīs zemes ir pašiem pārģērties. Tas, kas ir dzācis, lai vairs nezot, tas, kas ir dzēris, lai vairs nedzēr, tas, kas ir smēķies, lai vairs nesmēķē, tas, kas ir bijis laulības pārkāpējis, lai vairs nepārkāp laulību. Kāpēc? Tāpēc, ka tavs tev dotais gars palīdzēs, un šis vārds palīdzēs tev pieņemt pareizus lēmumus, un tu esi spējīgs šos lēmumus pieņemt. Tu vari to. Tev vienkārši vēlns uz laiku saka, ka tu nevari, tu atlies no dienas uz dienu, no dienas uz dienu, no gadu uz gadu, un viss vēlkās, un tu vaino Dievu, kur viņš ir. Dievs ir tāds, kāds viņš ir, viņš nemainās, tāds pats, kā bija šeit šiem latiņiem, tāds viņš ir šodien. Saprat, citi tauti ar te, kur viņš ir, bet latiņiem viņš ir bijis tāds, ka izmainīja tautu. Un dzimbūšana, dzimcilvēki kļuva par turīgiem zemniekiem, turīgākie Eiropā, gudrākie, izglītotākie. Un tāpēc viņus nevarēja paturēt vairs dzimbūšanā, jo viņi sāka pārņemt baronu lietas un visas darbus, visu kaut ko. Un viņus palaida brīvībā. Tā ir brīvība, ko nes, kur svētais gars, tur brīvība, vai ne? Svētais gars bijis šeit šajā zemē, ir reāli pēc Indriķa kronikas, ir bijis un ir. Un te patās ir rakstīts vēl, ka šie cilvēki, viņi tā iegāja tajā visā iekšā reizēm, ka viņi pa pusstundē nokrit uz zemes, brīnās, kurš liek rokas, te pazīst savu kritu, kas zem, kaut kas nav ritīgi. Jā, pret tām situācijām tajā laikā ļoti cīnījās pēc vēstures datiem, tradicionālā baznīca. Es nerunāšu kādu viņu, bet tā te ir rakstīts. Viņi ļoti cīnījās. Un faktiski brāļu draudžu lielās vajāšanas beidzās, tad, kad viens no šiem cilvēkiem, no šiem augstajiem baznīcas pārstāvjiem vienkārši aizgāja mūžībā. Tad arī bišķi noplaka šī te vajāšana. Bet diezgan vajā, tāpēc, ka bija tāds izpausmes, kāds nebija redzējuši. Bija tāds izmaiņas, ko nebija gaidījuši. Tāpēc, ka Dievs bija kaut kāds tāds, uz altāru. Un nebija dzīvē. Bet pēkšņi atnāca dzīvē. Un tas pārsteidz visus. Nav kaut kas ritīgi. Ja cilvēks no dzērē paliek pa normālu, tas vairs nav ritīgā. Un cilvēki krita pie zemes, tur aprakstīts hronikā. Es nerunāju to no sevis, tas ir šī grāmata, tad izlasīs. Kaut kur pa vidu kaut kur. Un tur ir teikts, ka viņi tā kā sapņoja, uzcēlās citam stāstīja dažādas lietas, ko viņi redzējuši. Un viņi bieži celās, viņi bieži kaut kā jocīgi runāja. A, kas tas bija? Jā. A, kāpēc mēlēs runā? Tad, kad tev svētais gars tāp nonāk, ka maina visu tavu dzīvi, ka tas ir tavs dzīves pats pamats, tad sākas dažādas lietas, un svētais gars ir tik daudz tevī, ka tu atdod viņam visu sevi, un viņš sāk runāt caur tevi. Un tas beigās tiem cilvēkiem bija vienkārši. A viņus dzenāja tā kā raganas, saprot, viņus dzenāja arī. Mūs arī zina tāpat dzenā, bet mūs pārāk daudz paliek jau. Tātad tas ir evaņģēlijs, šī labā vēsts, kad ir izmaiņas arī uz šīs zemes. Tāpēc es gribētu balsīties uz vienu panta. Šodien es jau diezgan daudz esmu pateikusi, man varētu nav ko gan ko teikt jau. Jums ko? Jau ir ko teikt vēl? Tad Dieva vārds ir nemainīgs. 1. Pētera 1:25 ir teikts. 1. Pētera vēstu 1:25, ja te ir kāds, kam ir bībele līdzi, ja jūs nākat kā īsti letiņi bez bībeles uz draudzi, tā kā 13. Gadsimtā, jo viņi nāca bez bībeles, tāpēc, ka viņi neko nesaprata tajā bībelē, tur bija vāciski rakstīts, bet tev ir bībele, kas ir latviski, tāpēc paņem līdzi viņu un lasi viņu. Tad, kad nāk uz dievnam, jābūt padusē bībelē. Tiem, kam ir telefonos, nu labi, bet tur var arī cit kaut ko sākt darīt, tas ir bīstām, labāk paņemt bībeli. 1. Pētera 1:25. Bet šis ir tas vārds, kas jums tapis kā prieka vēsts sludināts. Te drusku, nē, tas sākums ir tāds. Te bišķi savādāk ir. Šis ir cits tulkojums, acīm redzot. Tur ir jābūt nevis vienkārši, ka viņš ir nevis tapis, bet ka viņš ir tā kā krieviski teiks, ka viņš ir mūžīgs šis likums. Te kaut kur tajā tulkumā kaut kas ir pazudis, es vienkārši izvilku laukā. Tas ir mūžīgs likums. Tas ir mūžīgs šie vēsts. Tas uzmēja, kaut kas ir mūžīgs, tad viņš ir nemainīgs. Viņš ir nemainīgs, tad viņš ir likums. Ja? Un viņu var, un tas uzmēja, ka šis vārds, viņš nekad nemainīsies.
Nevis tā, ka tur, tāpēc, ka tur kāds uzrakstīs, tāpēc nemainīsies. Bet tas par tām lietām, par ko raksta, tās nemainīsies. Šie principi nemainīsies. Tas ir likums garīgajā pasaulē. Un garīgajā pasaulē ir divi likumi. Tad ir šis nāves un grēka likums un ir dzīvības likums. Un šī te labā vēsts evaņģēlis runā par dzīvības likumu, ka ir dzīvības likums tomēr vēl. Ka nevajag nolikt ieročus malā. Nevajag paklausīt vēlnam, ka viņš saka, nevajag vairs dzīvot. Apreš, kam tev nav vērts dzīvot, vispār nesat, kāpēc tu dzīvo. Nu, vispār tā kā tāds stārpiņš. Nē. Tu esi īpašs cilvēks, tu vēl vienkārši neesi ieraudzījis savu mērķi, tu neesi ieraudzījis savas dzīves īsto, kāpēc tu esi radīts vispār, tu neesi ieraudzījis to. Tāpēc, ka Dieva vārds saka, Efeziešiem tur ir teikts, ka mēs esam Dieva darbs, Jēzu Kristu radīti, labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Tas ir likums. Tad mēs esam radīti, lai mēs kaut kādās labās lietās dzīvot. Bet mums bieži vien visi dzīvi paiet sliktās lietas. Kāpēc? Jautājums. Tāpēc, ka šajās labajās lietās mums jāiet caur šo vārdu, paklausot viņam. Tie ir vārti. Tās ir atslēgas. Bet mēs viņu nelasām. Mēs gribētu, lai pats no sevis notiek, bet viņš nenotiek pats no sevis. Tāds ir princips. Un tas, kurš ieiet tajā, tas ieiet un tas dabū. Marka 11.23 ir teikts, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs celies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Un vēl ir teicis, ka šaubīgam vīram Dievs neko nevar iedot, bet cik bieži tā, ka mums izšauba visu laiku, kaut kas mums izšauba, domas, liekas, ka manas domas, bet bieži tās nav mūsu domas. Mums vienkārši izšauba, mūsu prātu visu laiku kāds izšauba. Normālām cilvēkam tas ir vienkārši neprāts, ka tu vienkārši ticēs un nešaubīsies un tev tas notiks. Bet tikai tādā veidā, ka tu balsies uz šiem te, ka tu tici šim te vārdam un tu nešaubies viņu un tu vienkārši dzīvo pēc tā, tu vēl neesi neko pieredzējis, bet tu dzīvo pēc viņa, tev notiek pareizas lietas. Šos garīgo likumu un principu augļus mēs varam saņemt tikai tad, un tikai tad, ja mēs viņus piepildam. Viņi paši neaug. Vienkārši tam nenotiek tā. Viņi nenostādā paši par sevi. Tas nav tā kā gravitācijas likums darbojas šādā veidā. Nu, kad tu tā kā, un arī, nu, ja tu turēsies, tu nekritīs, un ja tu nekāpsi no lidmašīnas, tad nekas nenotiks, bet četri, jāiet tajos principos, ko Dievs ir devis. Dievs ir devis īpašu sistēmu, augstu organizētu, lai apmierinātu cilvēku visas iespējamās dzīves vajadzības. Visas iespējamās dzīves vajadzības lai apmierinātu. Viņš ir devis Kristu mums dziedināšanu, viņš ir devis mums, pat, ka mēs varam pēc nāves mirt, viņš ir devis mums tādu iespēju, ja? Viņš ir daudz, viņš ir pateicis, ka viņš tev, tu lūks un tu dabūs, klauvē un tev atvērs, bet mums neticās, mēs nevaram noticēt, bet es gribu pateikt, ka šie mūsu letiņi, viņi noticēja tam, dzimbūčanas, kustamā manta pēkšņi kļūpa par cilvēku, pārvērtās. Un Dievs šī Dieva izveidotā sistēma priekš cilvēku, viņa strādā, bet tikai tad, ja ievēro šos tas princips, ja tās atslēgas pareizi darbina. Bet, lai tas darbotos, mums ir pilnīgi jāatsakās brīžām no tām saprašanām, no tām gudrībām, kas ir pasaulē. Jo šis ir pilnīgi pretējs, tev grūti ir pieņemt tavā prātā, notiek cīņa, tur notiek pilnīgi, nu, visu laiku notiek, tāpēc ir šīs šaubas. Ja? Un šī labā vēsts evaņģēlis ir tas, ka Dievs ir devis īpašu sistēmu. Dievs par tevi ir padomājis. Un Dievs ir devis atslēgas. Viņš ir devis principus. Un, protams, kad mēs evaņģēlis sakam, ka tas ir tas, ka mēs ejam un evaņģēlisim, ka mēs stāstam par šo labo vēstu. Jā, es arī šodien stāstu šeit draudzē, kur ir cilvēki, kas praktiski ir piedzimuši no augšienes. Kāpēc? Mums ir jāuztur tas uguntiņa, ko Dievs mums ir devis. Mums ir jāiet par savu dzīvi, mums ir jāapmierina savas vajadzības, nevis tikai vienkārši kā vergam strādājot, bet iedzimtos šajos likumos. Un jā, tu strādās, bet bez īpašas piepūles, un tu būsi svētīts.
Kāpēc, ja tu būsi taisnīgs Dieva priekšā, ja tu nožēlos nepareizas lietas, ja tu mainīsi, ja tu morāli sev tīrīsi, tad Dievs saka, es tev palīdzēšu. Tev atnāks kaut kādi notikumi, kuros tu tapsi citā. Tev kaut kas atnāks savādāks. Tev būs palīdzība, tu zinās, kā pieņemt lēmumus. Tev nevarēs tik vienkārši apmānīt. Un pat, ja tu būsi apmānīts, tu lūgsi Dievu, tu nožēlos to, ka tu paklausi nepareizām lietām, noteikti, ka viņš tev būs jau brīdinājis pirms, bet tu neieklausies. Ja tu visu tu analizēsi savā dzīvē, tu mēģinās piekopt šo te garīgo likumu ieviešanu savā dzīvē, tev mainīsies viss. Un man ir interesanti palasīt vienā vietā, vienā grāmatā, kad Copelands, mēs zinām, ka viņam ir īpaši mācība par veiksmi, par izdošanos un Dieva svētību, ja? Un viņš tur vienā grāmatā rakstīja, kad viņam vajadzēja kādreiz jaunu furgonu. Un, zināt, ja tu no mazām dienām bērnam māci ziedot, tu viņam pastāsti, kas tas ir. Tu iedod tādu bagātību viņu rokās, ja tu dod tos principus viņam, ka tu pat neapter, kā tas beigās var vispār viņa dzīve beigās beigties. Tu vairs nebūsi, bet tie likumi darbosies, jo viņš viņus piepildīs. Un te arī viņam vajadzēja tad furgonu apartūras pārvešanai. Nu, viņš tad, zinat, kā draudz, ja visi tur pasaka, mums vajag, ja? Mums vajag siltumu. Mums vajag siltumu, ko? Ja? Amen? Saka, amen, lai notiek. Ja? Bet tas nenotiks bieži vien bez tavas līdzdalības. Kāpēc? Dievam ir savu kanālu, kā tas notiek. Un katru kanālu, viņš vienmēr svētī arī pašu kanālu. Nu, tas kanāls ir to apsvētīts. Tas kanāls dod kaut ko priekš citiem, bet pats arī to apsvētīts. Tāds arī viens no principiem. Un tagad šis mazais puika, zinot šos principus, viņš klausās tēvu, kā tu dievkalpojumu. Viņš zina, par ko mājās runā, jo tādus principus mājās piekop. Un tagad, ko šis mazais puika dzirda, ka vajag furgonu jaunu, un ka tētis runā dievkalpojumā, ka viņš aicina cilvēkus uz īpašu ziedojumu. Mazais puika atskien pirmais pēc dievkalpojuma pie viņa un saka, viņš nesaus mazos $2, tāpat tās, ka mūsu bērni te nesaus mazos santīmīs. Viņš saka, es gribu būt pirmais šajā ziedošanā, lai Dievs man ieraug kā pirmo. Jo viņš zina, ka Dievs skatās, ka Dievs grib, lai Dieva darbs iet uz priekšu. Viņš saprot to. Un viņš grib būt pirmais. Un viņš tic, ka dodot Dievam, Dievs viņam atdos atpakaļ. Saprot? Viņš droši dod bez bailē. Un pēc tam, protams, tur visi pārējo pievienies, bet tas pats moments, ka viņš maziņš bērns, viņš saprot šos principus, tas viņam ir iegājies. Un tas priekš pasaules būtu muļķīgi. Tā Dieva nav, tad viss cauri. Dievā tā gan ir teikts, ja tu dod cilvēkam naudu, aizdod, tad negaida atpakaļ. Tā arī ir gudrība un princips. Viņš to prasa aizdot. Tad tev jāaizdod ir tā, ka tu negaida atpakaļ, lai tavs sirds negaida atpakaļ. Lai gan pēc tam bieži vien atgriežas, man arī tā bijis. Mēs aizdevām naudu vienā ģimenei, pēc daudziem gadiem, un nu, tur viss tur traks lietas bija, Vēl siktāk tur viss notikās, tāpēc, ka tā bija mūsu žēlastība. Mēs toreiz ar mammu pieņemam tādu lēmumu. Un mēs šiem cilvēkiem aizdevām. Mēs bijām ticīgie jau. Bet tur viss pazuda, protams. Tur viss pazuda, šo te ticīgo cilvēku dēls, visu notrālinā, nekas tur nebija. Pagāja daudzi gadi. Un man bija tajā brīdī, mana mamma bija mirusi. Mums bija diezgan grūts finansiāls stāvoklis. Un bija Ziemassvētki, pirms Ziemassvētkiem. Man zvanīja, man piezvana, bet mēs, vēl tāda atkāpē, mēs ar mammu toreiz, mēs nolēmām palaist šos cilvēkus vaļā, garīgajā pasaulē, un mēs pateicam Dievam un arī viņiem, kad viņiem nav mums jādod šī nauda, ka mēs to ziedojam kā Dievam, nevis viņiem. Jo mēs sapratām, ka mēs nepareiz darījām. Tas nebija Dieva prāts toreiz dot to naudu, tas bija galīgi aplami, tur sākās vēl trakāks lietas. Bet mēs to labojām, nožēlojām un atdevām Dievam. Mēs pateicām, jums nav mums nekas jādod vairāk. Mēs negribam paturēt jūs kā vergus, jo Dievvārds saka, tas, no kā tu ņem, aizņemies, tā vergs tu esi. Mēs sakam, mēs palaižam vaļā, jūs neesat mūsu vergi, mēs negaidām neko atpakaļ, lai viss tas tā paliek. Tas ir mūsu ziedojums Dievam. Pieņemiet to, ka no Dieva. Pagāja laiks, ilgs laiks, un bija Ziemassvētki, tāds pirms, aptuveni šāds kaut kāds novembris bija. Un tā kā gāja runa jau tā kā pa Ziemassvētkiem. Man piezvan viens brālis, viņš tikai zina, tu pazīst tādu un tādu ģimeni pēc uzvārdu.
Es tikai īsti nevaru atcerēties. Viņš tikai viņa aizņēmās daudz gadus atpakaļ naudu, viņa vecāka, nu, tā kā no tevis, tā kā no tavas mammas. Ā, es atceros, jā, mums kopā tā darīšana bija. Es teiku, nu, kas tad tur, nu, jā, tā bija. Viņš tikai, zināt, šis dēls ir atgriezies pie Dieva, toreiz viņš nebija pie Dieva. Viņš atgriezies ir pie Dieva, viņš grib nožēlot visu, viņš grib visu sakārtot savā dzīvē, lai nekādi parādi, lai vismaz Dieva cilvēkiem, lai nebūtu, kā saka, pret debesīm jāraudas, bet mēs atdevām to Dievam. Man it kā, es it kā negaidu to atpakaļ, man tā kā nevajag to atpakaļ, ja? Nu, es nepieprasu no viņa to, un es neturu nekādu dosmi, es par aizmirsus esmu. Viņš saka, bet cik bija tas liels tas parāds? Es saku, zini, es neatceros. Es pat neatceros, vai mēs iedevām latos, vai repšos, vai dolāros, vai kā. Es saku, es pat neatceros vairāk. Es nevaru īsti atcerēties. Nu, man ir ļoti grūti pateikt, cik tas bija, jo es atdevu. Un, kad tu atdod, tu aizmirst. Zini, kā Dievs dar? Ja viņš tev piedod, viņš aizmirst. Ja tu piedod, aizmirst. Tad. Bet tas vienalga, šis te... Nu, ne pats tas dēls, bet šis ticīgais vīrs, kas pie viņa strādāja, un viņiem kaut kāda saruna bija bijusi ar šo saimnieku. Viņš bija saimnieks viņam. Un viņš bija, nu, kaut kā pateicis, ka viņš tā kā pazīst mani. Un viņš atveda man pirms Ziemassvētkiem šo aploksni. Ja jūs zināt, cik īstā laikā bija šī aploksne ar šiem 200 latiem, tu pat nevar iedomāties. Tas bija tik ļoti vajadzīgs, ja? Īstā laikā tev atnāk. Ja tu uzticies tam lietām. Un tur ir daudz stāsti būtu, ja? Bet tātad es gribu par šīm te lietām parunāt. Ir tad vēl viens, ir dažādi principi vēl Dievam, šīs te Dieva kanāla svētības. Un evaņģēlijs ir tajā iekšā. Tas ir viss spēcīgākais, kas grozās ap evaņģēliju. Dievam ir dažādi likumi, dažādi principi, bet es gribu pateikt vien ļoti spēcīgu principu, kas skar evaņģēliju. Un tad tā pati galvenā rakstvieta faktiski varētu būt. Pilnīgi pateikšu. Pazvedam man. Te kaut kas sakopējies. Laikam. Tad vēlreiz par vārdu, cik vārds ir svarīgs. Stāv rakstīts, ka, to Jēzus teica, ka stāv rakstīts, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes, tas ir par to vēlreiz par šo vārdu, ko Dievs gribētu, lai mēs visu savu mūžu turam savā prātā. Un no tā mēs varam ļoti daudz ko iegūt. Principus. Tad nevis zivi, bet makšķeri. Viens no principiem ir... Viens no galvenajiem principiem ir tas, kas skar evaņģēliju. Un Marka evaņģēlija 10. nodaļā, 29. 30. pāns ir teikts, kur Jēzus saka. Patiesi es jums saku, bet es gribu teikt, šis ir princips, ieklausies tagad. Es tad runāšu par veiksmus tādiem principiem, kas tev arī šajā dzīve, tad šeit ir viss kopā, ko evaņģēlijs dod, ko es tad parunāšu. Patiesi es jums saku, neviens nav, kas atstājis, neviens, tad tas ir par visiem cilvēkiem, kas atstājis namu vai brāļus, vai māsas, vai māti, vai tēvu, vai bērnus, vai tīrumus, manis un evaņģēlija dēļ, tad Kristus un evaņģēlija dēļ, 30. pāns tālāk, kas nebūtu simtkārtīgi jau šinī laikā namus, brāļus un māsas un mātes un bērnus un tīrumus, kaut arī ar vajāšanām un nākošā laikā mūžīgo dzīvību. Kas nebūtu dabūjuši jau atpakaļ, ja? Kas nedabūtu atpakaļ jau simtkārtīgi, jau šajā laikā. Varbūt vajāšanas, bet dabūs atpakaļ. Viņš teica, tad patiesi es jums saku, nav neviena, kas atstājis kaut ko būtu, kas tas ir māsas, māte, tas ir vairāk nekā nauda, saproties? Tas ir kaut kas vairāk, bet arī tīrumi, arī nami, māte, tēvs, tas vispār, tas, nu kā tad to var saprast? Ja? Bet viņš esi, ja evaņģēlija dēļ tu to atstāji, lai sekotu evaņģēlijām, lai sekotu šai labai vēsti, ja tad tu atstāji kaut ko, Dievs saka,
Tu iegūsi mūžīgo dzīvību, bet jau šī laikā, viņš saka, simtkārtīgi tu dabūsi atpakaļ. Tas ir pats labākais ieguldījums tavā dzīvē, iet pakaļ evaņģēliem. Iet pakaļ šiem te vārdam, tiem principiem, ko tas ko nosaka. Šis ir pats labākais princips, es jau vēlreiz gribu atgādināt. Lai arī ko tu pamestu, atstātu evaņģēliju un Kristus dēļ, tas tev simtkārtīgi atnāks atpakaļ šajā laikā. Šo principu ļoti izmanto arī Copeland savā dzīvē. Viņš zina, ja viņš kaut ko dara evaņģēlija dēļ, varbūt uzreiz tas neatnāk, bet pēc tam atnāks. Un atnāks nevis kaut kā šis ieguldījums, ja mēs tā sakam par ieguldījumu. Tavs darbs, tavs laiks, varbūt arī tavi tīrumi redz, un kas vēl, simtkārtīgi spēļņi būs, nevis kaut kāda. Tādu vispār, nu, pasaulē tādu simtkārtīgi, atpakaļ tas ir ļoti reti, ka tas ir, tad ir kaut kādas makinācijas jātaisa. Tātad, tas nozīmē, ka tas ir ieguldījums evaņģēlija studināšanā un izplatīšanā, uzturēšanā. Tātad viss, kas saistās ar Dievu darbu, principu varam teikt, ja? Jo labā vēsts ir vajadzīga gan tam, kas tikko piedzīmst, viņam jādzīmst ir, un vajadzīgs arī dzīves laikā, kamēr šeit uz šīs zemes, nu, stiprināties, arī draudzes vajadzīgs, draudžu darbam. Bet arī tie, kas saņem, tikko sastopas ar Kristu. Bet tas nav tikai sastopšanās ar Kristu. Un vēl viens princips ir desmitās tiesas princips. Tātad, ja tu kaut ko iegūti šajā evaņģēlijā, tad tev atnāks atpakaļ. Jautājums, kā tu iegūti. Jo vienkārši tā pat atkal nedarbojas. Ja tu, es tev vienmēr saku, ja tu nāc šeit un ziedo, nu, vai tu, tas ir kā tu ziedo. Varbūt tu nāc un vienkārši iemet un nopūties grūti, oj, atkal bija jānoliek, tāpēc, ka visi gāja, man kaut kas vajadzīgs bija. Un tu kaut ko nevajadzīgi šeit ielika. Nu, tā kā tu atlicināji nos, ja tev paliks pāri. Tas ir tas pats, kas daudzi cilvēki saka, nu, vai tu atnāksi, teiksim, uz lūkšanu, tagad būs nakts lūkšana. Tu atnāksi uz nakts lūkšanu 5. decembrī. Nu, 8 līdz 1 naktī tu atnāksi. Tas būs tavs ieguldījums Dieva darbā. Jo tavas lūkšanas vienotās kopā, tās ir daudz stiprākas un debesīm vajag to, lai šis dienas kaut kas notikt. Ir vajadzīga šī slāva tajā vakarā. Vai tu atdalīsi savā dzīvē šo laiku? Vai tu ieguldīsi? Vai arī tu pateiksi tā, nu, ja man būs laika, tad es varbūt atnākšu, ja nebūs ugunsgrēka sērija kārtējā. Kas ir tavā dzīvē tas pirmais? Un šie tie principi. Bet tas, kas pasaka, oh, to nevar palaist garām. Paskaties. Gorbačoviem bērni nebija. Nāc lūkšanā, atnāca. Nolika ziedojumu, patiesi Dievu priekšā gāja, un pēc mēneša bija bērns. Nē, te kaut kas ir, man ir šie principi jāsāk pielietot. Un tu sāks to darīt, tavā dzīvē kaut kas cits būs. Viņa pienesa par vienu lietu, viņa gribēja kaut ko dabūt, bet tu varbūt arī citas lietas kaut kāds. Tad otrs princips ir ieguldīt žēlastības darbām, palīdzēt tiem, kam trūkst, to mēs darām it kā traucē. Ja tu šeit kaut ko ziedo, un tu ziedo ar ticību, ka tas ir Dieva kanāls, un tu piedalies Dieva darbā ar saviem ziedojumiem, un tas ir ļoti svarīgi, tas ir vislabākais ieguldījums, kāds var būt. Tad tavā dzīve atkal ir vaļā kaut kādu Dieva kanālu, kaut kādu priekš tevis, jo būs, kas parūpēsies par tevi. Un šeit ir, es dzirdēju par vienu vīru, viens kristietis, viņš nu, it kā ticīgs cilvēks, un viņš saka, manām Dieva darbām kaut kā nenāk nauda. Nu, tā kā viņš ir, laikam, viņš bija mācītājs. Viņš saka, nav tās naudas, kaut kā evaņģēliem grib kaut ko tur darīt, viņi nenāk galīgi naudu parasti, tur kaut kā tā forši gāja, viss tur nav naudas. Tāds pilnīgi tukšs laiks, neviens negrib ziedot, nekas nenotiek. Un viņš saka, nu, ka negrib ziedot citas vēl tā, bet viņš arī manā dzīvē kaut kā, nu, man arī ļoti grūti iet, nu, tajā visā. Viņš saka, ko darīt? Un viens cits Dieva vīrs saka viņam, zini, ir viens Dieva princips, ko es zinu. Ziedo. A ko, lai ziedo, man tik tās naudas nav? Ziedo, kas tev ir, ej mājās, skaties, ko tu var ziedot. Bet ziedojumam jāatnes labākais. Viņš aizgāja mājās, viņš skatījās, kas viņam ir. Viņš paskaties, ka viņam dažādas drēbes ir, apavīri. Nu, viņš beigās domāja, cik tad man vajag? Nu, cik man vajag? Viņš atstāja sev vienu uzvalku, kaut kādas labākas bikses, kaut kādu jaku, kaut kādas labākas kurpes, divas kārtas, un pārējo visu aizneca trūcīgajiem. Tajā pašā dienā
divkalpojuma vakarā. Viņam pienāca klāt kāds vīrs un iespied rokā $200. Kāpēc? A, viņš nezina, kāpēc. A, viņam tā gribējās. A, viņam uz sirds tā bija. Un tādā pārdabiskā kārtā tas notiek dažkārt nedaudz arī vajāšanas. Dažkārt tev jāaiziet cer kaut kādiem spaidīgiem laikiem kaut kādām momentām. Manā dzīvē tā bija, kad mums arī bija tāds moments dzīvē, kad es pieņēmu lēmumu, ka mēs vairāk neaizņemsimies naudu. Ne no mammas, ne no tēva, ne no māsas, ne no viena neaizņemsimies. Mēs pieteicām karu aizņemšanās procedūrai. Tāpēc, ka es ticu šim vārdam, es ticu, ka Dievs man apgādās. Jā, bet pagāja kaut kāda pusotra diena, ka mājās nebija maize, un kā bija puikas gāja pie maizkastes un cilvēja maizkastes nav. Un lēdz, ka pere nekas nebija. Un man bija jāpasaka, nu nav, jāgaida. Bet vēl pēc tam nākamajā dienā, mums bija jārunā par to. Mums bija jārunā par to, ka tā reizēm ir, ka mēs piesakām, un tev jāstāst bērniem, arī tas princips ir. Un zini, tu ar viņiem kopā ieraudzīsi šo brīnumu. Tu ieraudzīsi šo brīnumu kopā ar viņiem. Un viņi arī ziet caur šiem spaidiem, it kā viņiem gribās, un tev kā māte jāsaka, nav un nebūs. Bet pēc gadiem tu saņem izziņu. Paldies tev, mām, ka tu mūs esi izaudzinājusi. Nē, ka tu esi mācījusi dzīvot citiem. Un tas ir labi. Tas ir labs princips. Kāpēc? Tas ir viens no šiem principiem. Kur arī nenoliks šādu cilvēku? Tas ir kanāls pie Dieva. Dzīvot priekš citiem, tas ir Kristus princips. Tātad žēlastības darbā mēs ieguldam. Ja tu te nes savus ziedojumus, un tu saproti, ka tu kopā ar Dievu dari darbu, tu nenāc uz šeit tikai tāpēc, lai atķeksētos, bet tu vispār pat, tu zini, ka kaut kas labs ir tajā Dievā, bet tev lēnām jāsāk nopietni, sapies, ka tas ir nopietni, ko tu dari. Un tas, bet tas arī vienlaicīgi priekš tevis ir Dieva kanāls svētībām. Un ja mēs dodam kādiem cilvēkiem, tāpēc mums arī kraukļu fondā, šis te princips strādā visā pasaulē. Nevis vienkārši kristieši parasti dod. Tāpēc mēs sakam, nu kāpēc sako vajag to dievvārdu, to stulbo dievvārdu, atkal tām pakām klāt to stulbo dievvārdu, tieši kam to vajag, cik tad var bobināt, cik tad var ņemties tur, ja? Iedot to paku un es dzīvošu. Nē, cilvēks ar to paku neko neizdzīvos. Viņam palīdzēs šie dzīvības principi, kas ir Kristu. Šis garīgais dzīvības likums, kas ir nostājis pretī šim grēka un nāves likumu, kas ir pasaulē. Viņš stājas pretim šeit, šajā zemē var dzīvot citādāk. Jā, tur valda visur grēka likums, jo vēlns valda. Bet ja tu esi Dieva bērns, tu var sākt dzīvot pēc dzīvības likumiem. Un to nevarēs apstādināt vēlns. Jo Ellis vārta nevar draudzi uzvarēt, tāpēc draudzē jānāk. Tāpēc kopā ar lūkšanām jābūt. Tāpēc jābūt tikai tu sarunājies ar Svēto Garu un tu nāc uz šo nācis lūkšanu ar savu upuri, ar savu lūkšanu, ar savu nostāju, es cīnīšos. Kā? Tu nostāsies starp debesīm un zemi un tu lūksi. Un tu nāks ar savu upuri un tu zini, ka tad, kad tu nolies upuri, debesis atverās. Kad tu rodnies desmit no tiesu, viņš tavnām debesis atverās. Tev veiksme rodas, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs apsola vadīt tavu roku. Tāpēc, ka Dievs apsola tev palīdzēt, mums palīdzēt un padzīt šo postītāju kukainu. Kas ir šis postītāju kukains? Tā ir šī vecā čūska, velns, kas visu laiku tevi izšauba. Jo šaubīgam vīram neko nevar iedot. Un viņš to dara, lai tevi izšaubītu, tu nevarētu neko dabūt. Un tev visu laiku jācenšās ir lasīt un saprast šo Dieva likumu, šo dzīvības likumu, lai tu ieiet šeit dzīvības likumā. Un lai tu būtu par vīru, kas ir taisnis, un kad taisnis bez īpašas piepūles tiek svētīts. Tajā likumā jāiet. Salam pamācībai teikt, kas iežēlojas par nabago, 19.17. Kas iežēlojas par nabago, aizdod naudu tam kungam, un tas viņam atmaksās par viņu labo darbu. Dzirdi? Mēs kā draudze darbojamies ar kraukļu fondu. Lūk, šeit ir viens no pamatiem. Kas iežēlojas par nabagu, aizdod naudu tam kungam, un tas viņam atmaksās par viņu labo darbu. Tas ir viens no labiem darbiem. Tas, ir, nu, tas nav tā, kā draudz izdomāja kaut ko darīt. Mums bija atklāsme. Dievs aicinēja, un mēs zinām, ka Dievs palīdzēs to izpildīt. Tad mums ir, jāsaprot, ka visas šīs materiālās bagātības, viņas ir uz zemes. Viņas no debesīm nekrīt pašas no sevis, ja? Tas arī viens no principiem, ja?
Tās ir jau šeit, bet viņu ir vairāk nekā normāli cilvēkiem būtu vajadzīgs. Ja tas tā nebūtu, tad mums ir Rimi un visa šie lielveikali nemestu laukā tik daudz pārtikas, saproti? Ja viņu pietrūktu, ja? Tur nevar nopirkt visu, varbūt tur ir nevajag visu, ko? Bet mēs viņu taču metam ārā, vai ne? Cilvēki dzīvo svalkās un priecājās, ko? Nu, es nedomāju, ka tas ir normāli, bet, nu, bet tā ir. 5. Mūzes grāmatā, 33. nodaļā, 19. pantā ir teikts, viņi saugs tautas kalnā, un tur tie upurēs taisnības upurs, jo tie izsūks no jūras bagātības un smiltīs apsēptas mantas. Šis ir vēl viens princips. Tad, kad upurē taisnības upurs. Tas ir 5. Mūzes 33.19. Šis ir arī viens no pantiem, uz ko stāvēt, tas ir kanāls. Bet nevis vienkārši, tu stāvēsi, ka tu teiksi, ka tu murminās viņu. Nē, tev ir jādara tajā jomā. Tev ir jādara jomā. Sauks tautas kalnā. Un tur tu upurēs. Tev būtu saucējā. Tev jābūt ir evaņģēlistam. Tev jābūt tam, kas runā, kas sauc tautu. Vai vismaz savu nezinu, brāli, māsu, ka ejam uz nakts lūkšanu. Tu būsi tas, kas darīs Dievu darbu. Tu viņam, tu izmantos, ļaus izmantot savu muti, savu telefonu, zinu, ko vēl, lai piepildītos Dievu darbs. Sauks kalnā, viņš saka, ja? Un tie upurēs taisnības upurs. Tad, kad tu upurē, tāpēc es saku, kā tu nāc pie šiem traukiem? Tie kanāli vienlaicīgi. Evaņģēlijas ir dzīvība arī šeit uz šīs zemes. Bet jādzīvo ir savādāk nekā stāst avīzēs un visādos dažos raidījumos. Pilnīgi citādāk. Tad notiek šīs pārvērtības. Tātad šis ir ieguldījums tā kā evaņģēlijā. Upurēšana. Tu var upurēt laiku, tu var upurēt arī na finanses. Un tad es varēsu pateikt. Patiesi es jums saku šos Jēzus vārdus. Neviena nav, kas atstājas namu vai brāļus, vai māsas, vai māti, vai tēvu, vai bērnus, vai tīrumus, manis un evaņģēlija dēļ, kas nebūtu simtkārtīgi jau šī laikā namus, brāļus, māsas un mātes un bērnus un tīrumus, kaut ar vajāšanām, tad saņēmuši un nākošā laikā mūžīgo dzīvību. Mūžīgā dzīve, protams, bet arī šajā laikā. Un šajā laikā simtkārtīgi. Tev mūžīgo dzīvi nevajag simtkārtīgi, tāpēc, ka mūžīgi tas ir kaut kas tik daudz, ka tu vispār nevar aprēķināt. Bet šī laikā tu var dabūt vairāk atpakaļ. Ko nozīmē evaņģēlijas? Marka 16. nodaļā 15. pantā ir teikts, ko Jēzus saka? Ejte pa visu pasauli un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Pasludināt šos labos principus, pasludināt šo iespēju dzīvot, pasludiniet šo dzīvības garīgo likumu, pasludiniet dzīvību, pasludiniet to, ka var citādāk dzīvot. Un letiņi to pieņēma, viņiem bija, kas pasludina, viņi pieņēma to. Ja? Un mēs zinām, ka vēl ir teikts, kad romiešiem ir teikts 1.14. Bet kā lai es piesauc, kam nav ticējuši? Kā lai tie cilvēki sāk kaut kā pielūgt vai kaut kā mainīt savu dzīvi? Ja viņi nav ticējuši. Un kā lai tic tam, par ko nav dzirdējuši? Bet kā lai dzird, kad nav kas sludina, tad sāk un otra gala. Ja sludinās, tad dzirdēs, ja dzirdēs, tad ticēs. Un ja ticēs, tad piepildīsies šo likumu. Un ja ticēs, tad piepildīsies. Un tur ir tas princips, ja netic un šaubās, viņi nepiepildās. Dievs nav vainīgs. Tāds ir šis te ceļš pie šiem likumiem. Tātad. Mēs varam paši varbūt nebūt iekšā tik, mēs neesam tādi ļoti lieli evaņģēlisti, bet mēs varam kaut, nu cik tu vari, nu atdod savu dzīvi Dievam, nevis tāpēc, ka viņš tev samaksās kaut ko, ja? Bet tāpēc, ka tā ir dzīvība, kas var tevi iet. Tu gribi būt dziedināšana, esi vairāk šai dzīvībā, šajā likumā, esi iekšā piepildiņi, darbojies kopā ar Dievu. Domā par viņu brūcēm, domā, kāpēc viņš jāiet un jāsūdien, domā par to, kad ir jālaiž savu sevi šis dzīvības likums un tu būsi dzīvāks. Tas viens no principiem ir. Bet ir cilvēki, kuri ir īpaši apdāvināti uz šo evaņģēlijas runāšanu, vai ne? Un mums šāds cilvēks jaunajā paudzē ir Dmitrijs Makarenko. Es nezinu, vai nav iespējams palaist uz kaut ko no Dmitrija no Facebook, tur redzēt, ne? Nevar. Nav dators? Nu, lūk, džēl.
Tad, bet turbūt nav planšets, vai ne? Nu, labi. Avācot, nākamā reizi jums noteikti parādīšu. Tas jau būs pēc konferences, ja? Viņš brauc uz Pakistānu. Tas bija, tas jau kaut kāds vairākas gadus notiek. Un viņš uzsludin evaņģēliju tādā formātā, kā ar automātiem viņu pasargā. Tu domā, nevajag drosmi, viņam mājās ir mazs puisīts. Un, nu, lielāka meita un sieva. Viņš ir tāds pats cilvēks kā tu. Viņš ir tāds pats cilvēks kā tu. Es viņam prasīju, lai viņš atbraucas pie mums atkal, jo viņa šīs te karagājienas pret tumusu, karagājienas pret vēnu, jo evaņģēlisti un ticīgi īsti patiesi cilvēki viņam jābūt drosmīgiem, jo viņus vienmēr vajā. Viņa sākums, pirmie lielie šie pasākums, viens no lielākiem, bija tepat šeit pat pār jūras vārtos, kad pirmo reizi viņš savā priekš ieraudzīja pie 700 cilvēkiem. Un mēs neko, kas atcerās, neko īpaši nedarījām, tāpēc, ka viss bija apstājies. Zibens bija saspēris visos iespējamās mēdījus, un mēs neko nevarējām īpaši pasludināt, bet cilvēki sanāca, bet mēs lūdzām, un viņi bija lūguši. Un cilvēki sanāca ap 700 cilvēkiem, pilna zāle, tas bija vienkārši unikāls kaut kas. Vairāk kā 100 cilvēki pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu. Un tu saņem dziedināšanu, nu redz. Un es viņam teicu, viņš atkal neatbrauks. Un viņš teica, ka viņš tā kā ir nesa. Viņš tā kā es esmu starp diviem uguņiem. Viņš tā kā man ir maz dēls un sieva, ko es ļoti mīlu. Viņš tā kā, nu, lielā mēķi jau izvaukst, bet es mazais. Viņš tā kā un sieva rājās, ka es braukāju apkārt. Viņš tā kā, bet mans apustulis, mans mācietais Andrejs Čišenko, viņš tā kā, tev ir jābrauc, tev jāpaklaus Dievam. Tev tas jāizdara, tu nedrīkst apstāties, tev ir īpaši Dieva dāvana. Un es saprotu, ka tā ir, man sieva arī to saprot. Bet, protams, ka mēs kā jebkurš cilvēks gribam būt kopā vairāk. Man pietrūkst šī būšana kopā ar to puiku. Un viņš saka, bet es neko nevaru, es skumstu, bet es zinu, ka man jābrauc uz Pakistanu, jo Dievs man tur ir pateicis. Jā, bet tai pašā laikā es varu pateikt. Šodien daudzi saka, Ukraina arī. Redz, kā Makarenka brauc ar Mercedes džipu, nezinu ko, redz, kā viņam māja, tagad tur viss ir. Jā, māja viņam ceļ, zinat, kas, nu, ceļ cilvēki, kas grib ziedot iekšā viņā. Ja viņi saprot, ka viņam nav laika celt māju. Dievvārdē teiks, ka viņiem nav jāceļ savas mājas. Viņiem būs tie, kas ceļ viņus. Un reāli viņam tas notiek. Viņš visu laiku ziedot dzīvē ļoti spiedīgos apstākļos. Viņam nav galvenais braukt ar šiku mašīnu. Viņš var ļoti pavisam citādāk arī. Man ir ļoti patīkami viņu satikt tik pa laikam. Un, kad es viņu runājos, es jūtu, ka viņš nevis pieaug lepnumā, bet viņš pieaug pazemībā. Viņš bija daudz lepnāks, tad, kad viņš šeit uz skatuvu gāja. Kad es viņu rājos, ka viņš nokavē dievkalpojumu. Tur bija tāds īpašs gadījums. Un viņš tagad, viņš ir pazemīgs. Viņš ļoti bīstas pazaudēt svētā gara klātojumu. Viņš ļoti bīstas to. Viņš iet dziļumā šai pazemībā. Šai pakļaušanās Dievu likumam un Dievu prātam. Un viņš šodien brauc arī uz šīm te zonām, tad Ukrainā. Tur, kur automātiem jau projām vēl staigā cilvēki, un kur krīt bombas, kur cilvēkiem, turpat es skatījos, viens uzraksts bija Facebookā, kur ir tādi vārti, un uz vārdiem liels uzraksts, zdēž živūt ļūģi. Tur ir vietas, kur neživūt ļūģi. Ja? Un viņš uz turieni ved, viņam nav bailes no automātiem, saprot, viņam nav bailes, bet ko viņš dar, viņš neved vienkārši paciņas. Tur arī tās bildes, redziet, viņš sludina, kamēr tur tās paciņas dala pie 300, cik tām paciņas, viņš stāv ar ruparu un runā evaņģēli, viņš stās par dzīvi, viņš aizlūdz par dziedināšanu. Tāpat tās kā Pakistānā, tāpat te Pakistānā tur musulmaņi tūkstošiem stāv un neredzīgas acis piedzimuši, neredzīgi musulmaņi, piedzimuši, neredzīgi. Acis atverās, viņš saka, nesa, ja ne paņemāju, kā Boga tā ģēlēt, ja prosto udivļājus, ja nesabražāju, kā tā mūs palūčītsa. Ja ži ničīvo nedēlēju, ja vši nikto. Bivši narkoman, bivši tjuriemši, kto ja? Un viņam tas šī pazeme palikus. Bet viņš tic, ka Dievs var caur viņu. Ja viņš tur aizbrauks, ja viņš pacels rokas, ja viņš lūks, ja viņš nemēlos, ja viņš nemeklēs savu, tad notiks. Un mēs varam viņā ieguldīt šodien. Viņš atkal gatavojas braukt uz šo zonu. Es zinu, ka viņš meklē,
Viņš meklē šīs iespējas, un, protams, kad pašā Ukrainā tur ir cilvēkiem nav, vienkārši nav naudas vairāk. Viņi ziedo viskaut kam, katrs kur kā, un zin kā, nobijušies visi, mēs arī būtu nobijušies, vai ne? Bet es lasīju šajā grāmatā, ka latviešu brāļu draudzes ir ziedojuši lielus ziedojumus, neskatoties, un viņas kļuva ar vien, un šīs brāļu draudzes un šie cilvēki kļuva ar vien bagātāk šeit Latvijā. Viņi ziedoja visādām misijām Somijā un kur citur, tur Krievijā un vēl kaut kur. Viņi ziedoja daudz. Un es gribu teikt, ka šis ir viens no kanāliem, ļoti spēcīgiem kanāliem, ziedot evaņģēlijas sludināšanai. Tad, kad tu dod draudzēji, tad tu ziedo tam, lai šis darbs turpinātos, kas ir ļoti svarīgi, var piedzimt. Ziniet, kā bērns, ko nekop, viņš nomirst. Ļoti vienkārši, viņš nomirst un viss. Draudz ir vajadzīgs, lai šie bērni izaugt un nepazaudēt šo Dievu roku līdz pat nāvei. Un kad šis kaps atverās tā priekšā un nāve atnāk, tad tur pateikt, nē, es piederu dzīvībai, Jēzus ir mans kungs. Tā ir tava parole tajā brīdī. Un tu esi turējies, tu esi izturējis šo garo gājienu. Tu neesi pazaudējis viņu. Tu varbūt esi kritis, gāzies, kaut kur pa ceļam pazudis, bet galvenais, ka tu esi beigās noturējies. Jo tas jādara tev ir. Tas nav tā automātiski. Un tie tu ziedot šim te darbam, ko... Ja tu ziedo, tad, kad mēs arī šeit kaukuļu fondu taisām un arī tādam lietam draudze darbojās divās pilsētās, tad tu palīdzi šiem trūcīgiem vēl viens kanāls, kā Dievs bagātīgi svēta. Jo tad tu aizdod Dievam, un viņš tev atmaksās, ja? Ja tu ziedos tagad kopā arī Makārenko, viņš dara kopā šīs lietas. Viņam ir rehabilitācijas centri, viņam ir draudze, viņš darbojās, viņš brauc uz šo Teo, kā to sauc, to bīstamo zonu projām, viņš brauc tur, kur kara darbība notiek, viņš nebaidās. Un viņš dod gan šo ēdienu viņiem, jo viņiem trūkst, bet vienlaicīgi viņš sludina evaņģēliju. Tur visie kanāli, visi kopā. Un ir vēl viens kanāls, ko Dievs mums dod. Šie tie svētību kanāli, par ko es runāju, šie tie principi, jo kas ir jāizmanto, viņi paši no sevs nedarbojas. Un cilvēki, kas to izmanto, viņiem atnāk bez īpašas piepūles pēc tam. Tas ir ziedojums, ko nes Dieva slavai. Ko tu atnesi un tu saki, es tev slavēju, kungs. Nu, viss vienkārši tu dziesmu slavē, bet tu atnesi arī upuri Dievam par godu. Saki, Dievs, es tev godāju. Es uzstos tev, es zinu, ka tu esi devis šos princips. Es gribu viņus dziļāk, vairāk zināt. Nevis tāpēc tā kļūt bagāts. Es vienkārši gribu dzīvot kopā ar tevi uz šīs zemes. Šīta labā vēsta, ar viņu var dzīvot šeit uz šīs zemes kopā. Viņš var vadīt tavas dienas. Viņš var palīdzēt tev. Tā doma daudziem cilvēkiem, ka tas ir tikai materiālais. Bet tas nav tikai materiālais. Viņš atbrīvo cilvēks pirmām kārtām no iekšējā gūsta. Kas ir mani? Ebreji nekad nenāca pie savu Dieva bez upuru, nekad. Tad tas nav Dievs. Mēs arī dziesmās, kad dziedam vārdos var redzēt. Principā, tu dod slavu, tāpēc, ka viņš ir tavs Dievs. Būtu nepareizi, ja mēs dodam šim tie upurim kaut ko tādu, kas tev paliek pāri. Arī atnest uz draudzi noziedot, teiksim, ja tu vienkārši palīdzi kādam, tas ir cita lieta, tur tu atnest tur, nu, tur... Tu vienkārši kādam tur palīdz, bet ja tu nes kā Dievam, tad nevajag nekad Dievam nest vecas lietas, nenest Dievam vecas lietas. Atnesīsi vecas kurpes Dievam, tu tāds arī dabūsi, tu valkās tāds visu laiku. Atnes Dievam kaut ko pilnīgi bez straipa, atnes bez vainas, jo tur ir īpaši noteikumi, kā ziedot Dievam. Nedrīkstēji ziedot nekādu aklu vai klību jēru, ja? Jāziedot bija labs, kāpēc? Jo... Tauta zināja, ka tad viņu jēri visi pēc tam arī būs labi un dziedināti. Viņi nebūs, viņi nevar. Tā ir kā sēkla, saprot, tā ir kā sēkla. Tev izaugs tas pats, ko tu ziedo. Un te mēs reizēm kaut ko aizmirstam. Mēs bieži vien atliekam, ja mums atliksies, jo mēs paši rūpējamies par savu dzīvi. Bet jautājums, ko tev svētais gars saka? Jo viņš palīdzē šos kanālus
attaisīt priekš tevis. Viņš grib, lai ir pēc Dieva likuma, ka tu kā taisnais, ko Dievs ir taisnojis pēc savas gribas, tur krustā, lai tu dzīvot bez īpašas piepūles, piepūloties, lai tev vairāk laika paliktu šim attiecībam ar Dievu. Viņš negrib, lai tu visu laiku kā vergs, vergo strādā, un kā nav, tad es dusmām beigās vēl kāds piedzerās, vai nezinu, vēl kaut ko izdarīt, kāpēc tevis, ka tu nezini, ko darīt. Tu nezini, ko darīt, bet Dievs saka, es esmu. Nu, paskaties uz mani. Nu, sāc darboties, paņem šīs atslēgas, paņem šos principus, sāc ziedot, sāc darboties, sāc darīt kaut ko, un tavā dzīvē būs citādāk. Bet tev apkārtējie cilvēki no pasaules, kuri vēl nav kristieši, viņi teiks, tu esi galīgi duls, tu esi muļķis. Un tev jāsaka, jā, tu vispareiz pateici. Ja tu saki, es esmu muļķis, tad pēc šīs grāmatas es esmu pats gudrākais. Ja tu saki, ka es esmu muļķis, es esmu pats gudrākais. Jo te pilnīgi otrādi viss ir, vai ne? Lukas 6:38 teikts. Dodiet, tad jums taps dots pilnu, saspēdītu, sakratītu pār pārēm ejošu mēru jums. Jums iedos jūsu klēpī, jo ar to mēru, ar ko jūs mērojat, jums apmēros. Tātad. Dodiet, tad jums taps dots. Un tagad kols stāv, kā dots? Pilnu, saspēdītu, sakratītu un par pārēm ejušu mēru jums iedos. Vai, kā mēs to gribētu, ne? Bet tālāk ir aiz komatu paskaidrojums. Kā tu dosi, tā arī tev iedos. Saprot, mēs jau gribētu, lai mums dod. Bet kā mēs? Un tas atkal ir. Un šeit mēs darbinām šo te atslēgu, šo te mašīnu darbinām mēs no savas puses. Dievs var iedot, ja mēs atveram debesis, un tās ir tās atslēgas, ko mēs atveram. Viņam tur viss ir, kādā veidā. Viņš pagroza apstākļus un tās lietas, kas šeit uz šīs zemes pārbīdās pie mums. Un viss. Un mēs zinām, kad mums arī, es jaunajā paudzē runājos ar kādu, viņš kādu laiku miljonārs, es nezinu, viņš tāds ir miljonārs, bet viņš, skaities miljonārs, ja? Viņa ar sievu kalpo un patreiz, ja jūs aizbrauksat uz jauno paudzi, tad viņa sieviņa jūs mīļi apkalpos visus cilvēkus, viņa darbojas arī ar šiem trūcīgiem cilvēkiem un evangelizācijām. Un viņa ir sieve, kurai galīgi to nevajadzētu darīt, nu principā. Viņa ir patreiz, viņa darbojas pa virtuvi un visiem dod tējas un kafijas un katru apmīļo un padzirdina un nelaiž projām un tam līdzīgi. Ne jau tikai mācītājs, viņas darbojas pie visiem cilvēkiem. Tā šī miljonāra sieva. Un viņš man kādreiz teica tā, viņš ir ļoti akurāts vīrs, desmitās tiesās un ļoti akurāts vīrs šajās pienesumos. Arī, teiksim, mums būs konference. Tu var noziedot šodien šajā, kad ziedos, kā šajā konferencei. Tu var noziedot, es gribētu atnest vēl vienu trauku vispār, jā? Es nezinu, varētu palūkt atnest vēl vienu trauku. Jā? Vienas tev būs ziedojums, es gribētu vienu ziedojumu, mēs ziedojam tā kā, draudzes ziedojums, otrs būtu evangelizācija. Un trešais ir desmitās tiesas. Šie trīs kanāli šeit būs. Šiem trim kanāliem. Tu varbūt arī sautīgs, tu var mēģināt izmēģināt Dievu. Bet šie tie kanāli, no kuriem cilvēks normāls baidās. Un visiem liekas, ka šos te kanālus vajag baznīcai. Baznīca ir tikai vieta, kurā atver šos kanālus, kurā runā par šiem kanāliem, jo nekur citur tu nedabūsi to dzirdēt. Citur visur teiks, sakrāj, atņem otram, kas nav piesiets, paņem, un tad jau būs. Dievvārds saka, neko neaiztiec. Esi kā šajā grāmatā tie senie latvieši, ka viņi baroniem nesa atpakaļ, ka viņi nožēloja grēks, viņi nesa baroniem apkārt, paņem tās mantas, viņi noveda baronus līdz asarām. Tie nebija gaidījuši to. Jo šī tauta bija uzskatīta par zaglīgu, dzērāju, nenormālu, netiklīgu tautu. Bauriem, mūs sauc par bauriem, līdzīgi dzīvniekiem. Bet Dievs mūs izmainīja. Un ne tas Dievs, ko mūs spiedē pieņemt ceru krusnešiem. Dzīvais Dievs, to, ko Latvijas pats pieņēma. Tad, kad viņš pieņēma viņu, tad, kad viņš sāk mainīties, tad, kad tu sāc mainīties, tad tu arī pieņēmis Dievu pa īstam. Tas ir tavs slakmus papīriņš. Ja tu neko, ja tu zini, kā ir rakstīts, bet tu tā nedzīvo, tad tu neesi pieņēmis viņu. Viņš runā, bet tu nepieņem viņu. Un tā nav ticība, jo ticība ir tāda, ka tu to sāc darīt. Tad ir ticība. Un tikai caur ticību visi šie kanāli viss darbojas caur ticību.
Nav nekā citādāk. Un tikko tu izmanto savu ticību un šos kanālus, tava dzīve sāks mainīties. Un tā ir labā vēsts. Dievs grib, lai mēs mainamies, jo viņš mūs gatavo debesu valstībai, jo tur nevarēs dzīvot neviens, kas dara otram, kas ir palicis savā iekšienē ļauns, kas ir paturējis rūgtumu savā sirdī. Kāpēc? Es vēlreiz tev atgādināšu. Tur, kur Dievs mūs aicina pēc nāves, tur nebūs asaru un nebūs sāpju. Tas nozīmē, ka tie cilvēki, es ļoti vienkārši tagad paskaidrošu, ļoti loģiski, tie cilvēki, kuri patur sāpes sevi, tur nebūs, un tie cilvēki, kuri dara citiem sāpes, arī tur nebūs. Padomā par to. Un mums ir laiks uz šīs zemes mainīt sevi, kā Svētās Gara spēks piepildīt šo vārdu. Un šis vārds ir labais. Dievs saka, es esmu labs un es esmu nemainīgs, un šis vārds ir nemainīgs. Tas nozīmē, ka viņš ir likums tiem, kas grib to par likumu turēt. Un tad atverās šie kanāli. Evaņģēlijs ir svētība kanāls. Evaņģēlijs ir svētība kanāls. Tā ir labā vēsts, ka Dievs par tevi ir padomājis, ka viņš domā, nu ko, ko tad te notiek visādas lietas? Notiek ar, tāpēc es vienmēr jautāju, ja notiek kāda avārija, notiek kaut kas, nu kāpēc tur tagad maksima notiek, nu tagad tas kaimiņš, tas nevar papstāties, ja tur ņemties ar to, ja? Lai gan es esmu pilnīgi pārliecināts, tas ir mans, protams, subjektīvs vērtējums, par cik es arī ar biznesiem tur šo to daru un mācu, tas izskatās pēc biznesa pasūtījuma. Vienkārši smērē ārā maksima, un tas arī viss. Un viņš kā deputāts, nu tur ceļ spalviņš savus purin, ja? Tas arī viss ir, ja? Bet principā. Dievs gribētu, lai mēs dzīvojam citādāk. Kāpēc Maksimā notiek traģēdija? Nu nezinu. Nezinu, kāds noteikti, kāds cilvēks dzīvoja bez Dieva principiem. Tur bija viens puisis no mūsu draudzes, ļoti jauks puisis, kas aizgāja bojā. Bet es ticu, ka viņš ir debesīs. Kāpēc tā bija? Nu, nezinu. Nezinu, visu nesaprast. Tāpēc viņš kādu gāja glābt. Varbūt viņš nedzirdēja svēto garu, viņš vienkārši neiznāca laukā. Varbūt, ka viņš gribēja līdz galam tur kaut ko paņemt, izdarīt. Varbūt svētais gars viņu mudināja laukā. Ir jāiemācās dzirdēt svēto garu arī, saprot. Un pat, ja notiek, tad galvenais ir tavs sirds ir tāda, ka tu var ieiet šais attiecībās ar Kristu jau. Tas ir svarīgi. Un baznīcas draudzes to māca. Šīs brāļu draudzes, kur ir lūkšana vietas, kur ir, tās vietas palīdz saglabāt šo dvēseli, izraut no vēlna vašām. Jo visi tie paradumi, principi, raksturs, pieradumi, tradīcijas, tas viss mums mūsu dvēselē neļauj iet pie Dieva. Kaut gan mūsu gars ir piedzimis no augšienas. Un tāpēc, kad cilvēks piedzimis no augšienas, viņš vēl grēko un daudz ko dara, un Dievs viņam piedod, kāpēc? Dievs vienīgais saka, neapstājies šai ceļā, celies augšā, tu pakriti, tu zini, ka tu pēc šī vārda saplam izdarīs, celies augšā, ir žēlstības laiks, ko tas uzīmē? Ka tev apžēlo, celies augšā, tev nebūs, un celies augšā, atkal sāc no jauna pie šiem principiem, ķeries klāt, un tas ir jādara tev, o, es nevaru. Dievs saka, tu vari, mans dēls, tu vari, tu neesi, tev nav mazāks spēks dots kā Kristum, kas gāja krustā. Iemācies dzīvot priekš citiem, iemācies paņemt šos likumus, un viņš saka, un tavs nāms būs svētīts. Un tev bez īpašas piepūlis, tev varēs, viņš ir no debesīm varēs pagrozīt tavu dzīvi, tev būs pareiz lēmumu, tev atnāks pareizas idejas. Tā kā mēs šeit lasām, ka šie zemnieki viņiem atnāca, viņiem bija globāls redzējums. Mēs kādreiz tagad es klausos, ka mūsu mācītājs Aleksejs, viņš mūs aicina uz globālām lietām, visu lielu viņam vajag. Un mēs kādreiz domājam, nu tādā mazā Latvijā, nu mācītāji Aleksejs, nu viši mazāks tos, nu tos soļus, nu tās redzē. Viņš saka, nē, viņš saka, Dievs, tas ir kaut kas liels. Un tagad es lasu šos te grāmatu par latviešiem. Zinat, šim krievu cilvēkam no Kazakstānas, kas ir atsūtīts pie mums, Aleksi Liģema, viņam ir šo te veco letiņu domāšanas stils, saprotiet? Viņš ir atsūtīts šeit no Dieva, tāpat tās tā kā hirkūtieši no vāciešiem, tā viens krievs no Kazakstānas atsūtīts pie latviešiem, atkal celt augšā šo brāļu, pielūksmes garu, šo brāļu draudžu, šo ticības garu, šo lielumu, ieiet šai Dieva lielumā, palikt tur,
celt šo krāšņumu augšā. Tu esi ar mani. Es degu par to. Es gribu iet tajos kanālos iekšā. Es gribu arī šodien būt par šo kanālu, lai Dievs man var dot un es varu dot tālāk. Un Dievs ir izmantojis šādā veidā man jau. Un es ticu, ka vēl. Tad, kad tu gribi kaut ko atvērt, tieksim, es lasīju te Copeland palasīju, nu, gatavojoties arī nedaudz. Un viņš teica, ka tad, kad viņam bija tur draudzē kaut kādas lietas, tur bija kaut kādas īpašas lietas jārisina un vajadzēja, lai kaut kas pavērās tajā draudzē. Zināt, ko viņš noziedoja? Visu labāko, kas viņam bija. Un kas viņam bija vislabākais tajā brīdī, kas priekš viņa bija labākais. Jo viņam arī, nu, tā kā tāds, nu, tāds hobijs ir lidošana. Viņam bija lidmašīna uzdāvināta. Un viņš šo lidmašīnu noziedoja citai draudzei. Tas ir tāpatās, kā draudz labā vēsts. Tur, kur mēs būsim, ja tu brauks uz konferenci, mēs būsim tais telpās. Šī draudze labā vēsts savā laikā, kad mūsu draudze pirka šīs telpas Irlavas ielā. Un mums pietrūka naudas. Nepietika naudas, lai nopirkt. Un to izdzirdēja labās vēsts vecākais mācītājs Reners, jā. Un viņi paņēma savu saziedoto miljonu, jeb cik tur, es nezinu, ne, miljonu, ne, miljonu. Varbūt tas bija repšos, es nezinu, kaut kāda liela, diezgan liela naudas summa bija. Un viņi atnesa, nolika mūsu draudzēm, pateica, mēs sējam jūsos, Dievs mums dos. Tas ir tāpatās, ka tad, kad mēs pirkām šo namu, es sēdēju jaunajā paudzē, tie, kas zina šo principu. Viņi nāca pie manis klāt, un viņa lika, un tur bija tā, es atgādināšu. Mēs, kad pirkām šo namu, mēs atdevām atkal, mums negāja nekā to pirkšana, beigās mēs to naudiņu, ko bijām tā kā iekrājuši, mēs to naudiņu noziedojam jaunajai paudzē televīzijai. Tāpēc, ka nevarēja sapt, vienkārši ir, ka jāziedo. Mēs visu aizskatījām projām, mēs palikām bez. Tikko mēs to izdarījām pēc pāris mēnešiem, pat ne mēnešiem, tur tūliņās jau, mums sanāk tā, ka mēs varam pirkt, bet nu mums nav nekā pēkas. A tur jau vajag ņemt kredītu, vajag 10% ielikt iekšā bankā. Un mums vajadzēja 7000 latu. Mums ir 3 pirkstu kombinācija. Bet šitais. Un es domāju, nekas nesanāk. Gribēt jau nav labi, nav slikti, vai ne? Bet nesanāk. Sēbrauc uz Rīgu. Iet divkalpojumā, zālē sēžu. Pirms divkalpojumā sāk nākt klāt cilvēki ar aploksnēm. Pirmais bija, ka šodien atceros Viļņas mācītājs, šodien Eiropā plaši pazīstamais tenors, kas spēlē, kas Dezdemonika pa laikam tur Atello, jā, viņš to Dezdemonu tur pa visu Eiropu braukā. Tad mācītājs no Viļņas, viņš atnāca ar aploksni un teica, viņš teica, mums nav pašiem savu telpu, tāpēc mēs ziedojam jums. Tas ir princips. Šis ir tas princips. Nāk klāt vēl draudzes, mācītāji nāk, es sēžu un raudu. Jo es pat nezinu, kā lai pasaka paldies. Es pat nezinu, kas man jāsaka, kā man jāuzvedās vispār ir. Ja? Tu esi pilnīgi stulbās situācijā. Un tev krāja šīs aploksnītes vien pakaļ otrai. Un zināt, kad es viņus atvēru. Zini, ka tu pārbaudīt, var, nu, vai Dievs, vai kāds cits darbojas, būs tieši, cik tev vajag. Kad mēs atvērām aploksnes, mums bija tieši 7000. Tāpēc šis nams ir no Dieva. Un šī ir īpaša vieta, kur var izmainīties, saprot. Nevis tāpēc, ka šī sēka, bet tāpēc, ka Dievs no šī altāra runās uz mums. Ja mēs sāksim tos pašus principus piepildīt, tev kaut kā nav, tu kaut ko gribi, sāc ziedot. Jo tu to nevar tikai paņemt. Tu to tikai nevar dabūt. Ja? Dievs var daudz ko izdarīt. Dievs var daudz lietas izdarīt. Kuram ir kāda liecība, ko Dievs tev brīnišķīgi izdarīs? Nu, pastāsti. Lieta bija tāda, kad man jau kāds divas mēnešus bija tik slikti, ka es neko gandrīz ēst nevarēju. Es traukritu uz svarā, es biju jau saņēmusi Ventspīlī diagnozi, ka man ir dzemdes kakla audzēks, visas analīzes bija aizsūtīts uz Rīgu,
Raimundam bija kaut kāda jubileja vai svēta, kas apsietos pie galda, es skrēju ārā, jo man jau sāka svemšana. Un Rita teica, būs tāds brīnišķīgs ciemiņš, iesim. Es teicu, nu, tādī dienā es guļu visu dienu gūšņāju, un es teicu, man kaut kad jābrauc uz Rīgu pēc nedēļas, es teicu, man spēka nav, es teicu, es tikko atbraucu arī no Liepājas, tur bija zviedri mācītāji, arī brīnišķīgas aizlūkšanas bija. Un man zviedri mācītājs tā arī teica toreiz, tādī aizlūkšanā, Daina tikai netic. Es teicu, es tiešām netic. Man tik daudz radinieki ir paņēmta ar šo briesmīgo rāpu. Es saku, un es neticu. Es zinu, ka Dievs man neļaus aiziet postā. Ka es vēl varu daudz ko izdarīt, man vēl jāpalīdz mazbērniņiem augt. Un es ar tādu domu atbraucu mājās, un pēc divām dienām bija šī konferēta. Nu, šīs tikšanās, jā. Un Rita man zvana, es saku, Rita, jā, iesim. Un mēs atnācam, cilvēki šausmīgi daudz toreiz. Un nu, izsauc arā uz tām aizlūkšanām, uzkāpam uz tās skatuves, un kāds četras rindas stāvēja. Un viņš tā gāja visiem cauri. Es gandrīz nostāvēt nevarēju. Man viens vieda uz krēslu, tur aizmugurē pie pašas sienas. Un viņš tā nāca cauri, pēkšņi tā pašķīra vienu otru trešo. Un pienāca tieši man klāt, uzlika tikai tā roka, minūtu varbūt, viņš tā pastāvēja, ja? Vispirms viņš man piecēla tā kājas, un pēc tam uzlika roku. Un tad, kad es kāpu lejā no skatos, tad man bija tāda sajūta, ka man tas nogurums ir pazudis. Tieši tādā mirklī, ka jau es kāpu lejā. Un es aizgāju mājās, un es jums pasaku, pirmo reizi pēc 2-3 mēnešu laika, man gribējās sēst, nevis bija slikta duša. Un es paēdu, un es zvanu Ritai, es teicu, Ritiņ, man griba sēst. Tas bija kaut kāds tāds nebijis, jau kaut kāds pusgada es vispār ļoti slikti jutos. Es saku, man griba sēst. Un tad pēc nedēļas, ne, pēc 10 dienām es Rīgā, man bija jābūt uz konsultāciju un jāstājas jau nodaļā. Un dakteri man tur apakšā, onkologos skatās tajā poliklinikā, viņi uz man tā lielām acīm skatās, es kaut ko nesaprotu, te ir Ventspils analīzes, ir Rīgas analīzes, bet, nu, es ko vizuāli jūtu un redzu, ja es būtu jūs ginekoloģis, jūs nesūtīt. Viņa teica, uz tik nopietnu vietu. Es teicu, viņai tā, dakteri, es arī, es, kas saka, jūtos daudz stiprāk, es saku, un es saku, man bija tā tikšanās ar Dievu. Viņa tā man lielā acīm skatās, tāda maz krievu kundzita, viņa teica, nada vēriķi, to što možat boh, viņa moža, viņa man tā teica. Un tad, kad es uzēju augšā nodaļā, nu, kas man būs ārstevišā dakteri, viņa arī izskatās viss tās, nu, viss, kas tur nu ir tās analīzes, nu, izskatās manī pa sieviešu liniju, viss, kā jau nu ir tās apskats, viņa uzreiz teica, es pārķināšu nodaļas vadītāju. Nu, vai es piekrītu, jā, ja es, es nogurus, es gribu iet atpūsties, es saku, nē, nu, pēcinat. Un tā viņa teica, tā, operācija jums nebūs, un cik starošanas vai virsējās vai tās iekšējās, viņa saka, to mēs izlemsim. Tā, kā jums sākumā tur domāts pēc diagnozes, kas jums ir uzstādīta, jums nav jādara, jums nav tik nopietni ļaunumi. Viņa saka, ja tur ir, tad tur ir tikai kaut kāds šūnu līmenis. Bet neaudzējas. Audzēju mēs tur vairs neredzam. Un es tajā brīdī nezinu, ko darīt. Es viņu apkām un lūdzu ar Dievu un pateicos. Un pateicos šim cilvēkam, ka nu, tikai Dievs viņu varēja atsūtīt. Un viņš izgāja tiešām, nu, es vēl šodien tagad, kad tu teici pa viņu, es redzu, ka viņš nāk cauri tās viņa acis, viņš tā skatās. Un cauri visiem viņš pie man iznāca. Tātad viņa svētais gars vadīja, ka ir jāpienāk, ja? Un tad arī tāds, kas sākās visu tās procedūras, sakumā tā vadītāja teica, nu, drošības pēc uzliksim 10. Un tad, kad sākās tās procedūras, vienu, otru, trešo, piekto, un dakteri man teica, nevajadzēs tik daudz, ja jūs piekrītat uz 7. Un beigās palikam tomēr uz 6 tikai. Un šodien, katreiz, kad es braucu uz pārbaudu, ātri man noņem no uzskaits, un dakteri neticēja, ka, nu,
Visiem tur bija pēc tām procedūrām sliktas dušas un caurēs un mokas. Man nebija nekas. Es gribēju ēst. Es ēdu. Es paliku tāda stipra. Es varēju gulēt naktī. Man pazuda visas asiņošanas. Es to nevaru izstāstīt. Kādā tempā bija tā ārstēšana. Ja? Un tad es to pateikšu tā, ka tad daktere izrādās, man bija arī stipri ticīgs cilvēks. Un mēs gulējām 17. palētā, mēs bijām 5 sievietes. Un viena kundze, man Liepājas mācītāji brauc vienmēr arī man apciemot un tur lūdzam un sākam klausīties Kristīgo radio palātā. Un tad, kad daktarīt no rīta nāca, viņa teica, es sāku apgaidīt ar 17. Nevis ar 3. palātu, kur man būtu jāsāk. Jo man 17. jūs man dodat spēku dzīvot. Un viena tante bija 96 gadi, viņa dzīvoja Salspilī. Viņai arī bija ļoti smags audzējs. Bet viņa arī vēl šodien ir dzīva, ir pagājuši jau 6 gadi. Jā, un viņai bija te 100 gadu jubileja, un viss viņa sveic, un es pateikšu arī tā, bija tāda kaut kāda īpatnē gaisa mums. Viena kundzīte mums bija jauna sieviete, salīdzinot ar mums. Viņa teica, Daina, es nemāku lūgt, ko man darīt. Viņai bija 4 bērniņi, vīrs viņas bija atstājis tieši tāpēc, ka nu, pa sieviešu līniju audzējis. Un viņa teica, viņa katru sestdienu brauc uz mājām pie bērniem, viņa teica, es nezinu, ko lai es daru. Es saku, es nemāku lūgt, es teicu, tev nekas nav jamāk. Viņa teica, kur lai es tu lūdzu mājās? Es teicu, tev šķūnas ir, nu kaut kāda vieta ir, izējas, saku vienu, un sauc uz Dievu, sauc vienalga, vienādi kādiem vārdiem. Un tiešām viņa cilvēks arī, viņa arī palika dzīve, varēja izaudzināt savus bērnus, lai gan viņai cerības nedeva līdz tam. Jā, un tad es jums pateikšu, Dievs tiešām ir brīnišķīgs. Visas viņš mums viena bija kundzīte, viņa mukārā no tās istabas, ka mēs sliedzam Kristīgo radio, jeb kā atbraucam man Liepājnieku lūgt. Viņa teica, kakņaņiķi ir pļu, eķi, apjaķiķi, vikrutāsis vašim Bogam, jā. Mēs arī viņu mēģinājām pierunāt. Mēs taču neko sliktu nedarām, mēs taču pat klusus, mēs netraucējam vai vakarā vai kā. Un tad man mazdēls atbrauc. Arī viņš man bieži apciemoja, viņš studēja Rīgā, katru dienu gandrīz brauc, un tur bija rādio televīzija. Un pa piekto kanālu toreiz runāja mūsu Rīgas mācītājs, ja, katru svētdienu. Un bija sabojies tas televizors, un nevarēja to piekto. Un puika iekāja un ātri vien saloboja, un mēs sākam klausīties arī mūsu mācītāji. Un tas jums pateikšu, tiešām Dievs ir brīnišķīgs, viņš iedod. Nu kā lai tam puikam, viņš teica, oh, mēs nesaprotam no tiem televizoriem, bet es pamēģināšu, ja? Un aizgāja tas kanāls, un mēs varējām arī tur klausīties, ja? Un tā kā es jums pateikšu, miļie, nu, ko es varu vēl pateikt? Jā, es braucu obligāti, man mazās teicu, man izkārtos, ka es varēšu, jā. Un tad ir tā vēl, kad, nu, tādā reizē, ka es arī jau paliku man stipri labāk, un es nācu ārā, un tad, nu, tā, bija tāds puisīts arī, ar mammu sēdēja, maziņš tāds, viņš brauc vienmēr pie tās mammas ar omāmīti, un viņam arī tā mamma, un mēs, viņa arī atgriezās pie Dievu. Jā, viss tas notiek kaut kā, nu, tad, ja tu ieeji tanī tiešām tanī svētā gara aizsardzībā un tanī plūsmā, tu pats nesaproti, kur tev rodās šīs iespējas, no kurienes viņi nāk, jā? Jā. Un tiešām mūsu kungs ir brīnišķīgs, un viņš grib, lai mēs esam veseli. Un ticēsim un nepieņemsim nekādas dakteri šitās te prognozes un viss tās šausmas. Kamēr mēs būsim ar Jēzu šai pasaulē, nekas mūs neskars. Un iesim pie viņa un lūksim un... Ne tikai lūksim, bet pateiksimies no rīta līdz vakaram par visu to, ko viņš mūsu labā ir izsiets, izdarījis. Būsim tiešām sirdī devīgi viņam ar savu mīlestību. Ja cita nekā nav mums, tad mēs gan viņam, gan apkārtīgi varam dot savu mīlestību. Amen! Tas tiks atdodas Dievam slavu ar aplausiem, jā. Viņš ir vienīgais, principā, kam būtu jāsaņem šī aplauša, šis mūsu rokas, ja? Šis mūsu svētīgās rokas. Ja? Tad tu dzirdēji, un te būtu, ja mēs te visi sāktu stāstīt, te būtu ļoti daudz stāstu. Ja? Bet šis ir īpašs lietas, jā. Dievs, ja mēs ieejam tajā zonā, tad notiek šie principi sāk darboties. Ja? Šie principi sāk darboties.
Un es tad tev aicinu, tad arī tagad tu liņās tu varēsi arī ziedot. Un ja tev ir, tad jautājums ir tāds, vai tu gribi, lai tavā dzīvē, ja tev gribi, lai tev kaut kas vēl mainās. Ja tu gribi, ka tev varbūt tevi dziedināšana. Un tu tici tam principam, ka viņa brūcēs, tu esi dziedināts. Un tu tici, ka Dievs ir Devis šo principu, ja uzliek tev rokas Dieva kalps, un tu tapsi dziedināts no Kristus, nevis no šī kalpa. Tad tu vari iznākt priekšā arī, un tu vari tad arī palikt šeit, un mēs arī aizlūksim. Bet mēs nāksim pa priekšu ar saviem ziedojumiem. Un es gribētu, lai tu domā par to, ko tu dari tagad, lai tu tici tam. Ja tu zini, ka tu ziedo draudzē, kur darbojas ar kaut kādu palīdzību, tad trūcīgiem cilvēkiem, tad tu aizdod no vienas puses kaut kā. Tu vari savu to ziedojumu sadalīt Dievam, sarunāt ar Dievu. Pasakai. To daļu es dodu tam, un to daļu es ziedoju tur, un tā ir, teiksim, un desmitā tiesa es noliek groziņā, un es dodu atsevišķā, šī vidējā, tur būs man kārenko, ja, darbām, ja. Sadal varbūt savā saprašanā, kā tu to vari, ir Dievs, tātad šeit būs gan kraukuļu fonds, gan draudzes darbs, tad, lai pieaugtu, lai mēs savu dvēseli glābtu. Šeit ir evanģelizācijas darbs, tas sākums, lai cilvēks satiktu Kristu, bet šeit arī daļai arī Ukrainas, tad šiem te cilvēkiem, kur viņš brauc, un tur arī noteikti būs kaut kāds pārtiks pakas, drēbes, viņi tur vēdu un kaut ko vēl, ja? Un šeit ir desmitā tiesa, visi šie kanāli, bet vislielākais kanāls ir tas, par ko runāja Daina, tavas sirds. Tavas sirds, un no tās sirds tavs prāts, vai nu ticēs vai nē. Un ja tavs prāts noticēs, ja viņš noticēs, tad tu sāksi darīt, tu sāksi meklēt Salmanu pamācības. Tu lasīsi un tu domā, saka, Dievs, kā tur bija teikts? Vai es tā gribu dzīvot? Es gribu mainīties. Kā bija teikts? Ā, tur bija teikts, ka nevajag iet par galvotāju cilvēkiem. Jā, ne par galvotāju. Zini, kam ir par galvotāju? Ir par galvotāju Dievam. Tāpēc, ka Dievs visu atmaksā. Iet par galvotāju, teiksim, šim namam, ka mēs ņemam kredītu. Tur nav jābaidās. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir Dieva nams. Un es zinu, kā viņš nācis. Dievs aizstāvēs savējo. Bet par citiem ir teicis, ne par galvotāju, tāpēc, ka tu pats esi, kas rīt ar tevi būs. Tur ir teicis, ka ja tu aizdod, tad tev jādomā par to, ka var arī neadot. Aizdod tā, it kā tu aizdod Dievam. Netur citu cilvēku par parādnieku. Visādas gudrības, dzīves gudrības, šeit ir pilna grāmata ar sadzīves gudrībām, lai mēs šeit varētu dzīvot. Šeit ir daudz principu. Bet šodien mēs runājam vairāk par šo evaņģelizācijas principu. Tad evaņģelijas 100 kārt nes atpakaļ. Nebaidies. Ja tavs laiks tiks, tu kaut ko dari, tu teiksim, tur tajā slimnīcā, tev būtu vairāk jādomā par sevi. Ja, bet tu tur ņemies ar tantēm un onkuļiem un bērniem kaut kādiem, tu runā par evaņģēliju, ja? Kāpēc? Tad, kad tu runā, tad, kad tu nesto, tev iet cauri tas viss un viss strādā, un tu arī pats saņem. Ja tu runā par dziedināšanu, arī tu pats saņem dziedināšanu. Es pieņem, ka tu arī daudz runāji citiem, ka var dziedināt, tu sevi stiprini, arī tu citiem to stāst, ja? Jo tu tici tam. Tu tici, tad tu sāc runāt. Tavs sirds ir pilna šo ticību, un no sirds pārpilnības muti runā. Ja? Es ticu, ka ir īpašs laiks. Šis ir īpašs laiks latviešu zemē. Ar to vien, ka šī grāmata ir tapusi. Es saprotu, ka sākas vēl viena atmoda pa īstam. Ar šo sarkano mazo. Šī mazā grāmata, šī ir kā biļete. Viņš teiks, ir tāds, it kā viss sākas. Viss sākas. Pasākums sākas. Ja? Un varbūt arī būs tāds laiks, tad mums tā kā, teiksim, tāpat tās, ka Kristu pirms šīs īstās viņa tās nodošanās, nu, cilvēki atstāja viņu. Varbūt būs arī moments, ka draudze arī tā kā paplucināsies, bet pēc tam pieaugs. Dievs sagatavos tos, kas pat tiešām viņam seko. Jo viņam sekoja Kristum 5000 bez bērniem, 3000 sekoja. Gaidīja Jeruzalemē un teica, Ozanna, Ozanna, un gaidīja viņu ar palmas zariem. Un kungs, un ko tik visu, tikai tu neteica viņam. Bet tad, kad bija jāiet īstais ceļš, tad palika tikai 12. Un arī viens no viņiem nodeva viņu. Un viņš teica, varbūt jūs arī gribat mani atstāt. Sabot, Dievs nekad ar varu nevelk nevienu. Dievs grib, lai tu pats un es, lai mēs labprātīgi
ieraugam šo gaismu, šos kanālus uz debesīm, ieraugam šīs atslēgas, ieraugam šos principus, viņš saka, es tev palīdzēšu, nebaidies. Kristietim būt ir jābūt drosmīgam, ir jānomet nost bailes. Ja? Un Dievs grib, lai mēs esam būtu pārticīgi, Dievs grib, lai mums būtu labas idejas, lai mums būtu jauni biznesi. Kāpēc? Kas jādara? Sāc ziedoties, sāc meklēt Dievu, viņš tev atklās. Tev vajag naudu, tev jāsāk ir ziedot. Cik? Nu to, cik tu vari, ko tu uzskati, ka tas ir drosmīgi, ka to dari. Tu, ko tu nestu tā kā Dievam. Nu nevar, teiksim, arī tā kā mēs runājam kādreiz, ja? Nu nevar, teiksim, tu atnes, teiksim, dāvanu. Atnes uz draudzi kaut kādu, nu tā kā Dievam. Bet kaut ko tādu, pavisam, ko tev nevajag. Nu šito pannu man nevajag, tagad es tagad nopirku jaunu, atnesīšu veco pannu. Nenes tā Dievam. Atnes vienkārši kādam palīdzību šādā veidā, bet nenes kā Dievam, tas nebūs kā Dievam. Atnes Dievam jaunu pannu un atstājas ar veco. Pasaka, es gribu jaunu, tāpēc es iedoju jaunu, man būs krutākā panna, kāda vispār var būt, vai teiksim, nezinu, kaut kas vēl, ja? Tā būs. Tas šis princips sāk darboties. Tev jātic, ka viņš tev dod. Tu esi tikai tas, kas caur ko atnāk. Un tu var pateikt Dievam, es gribu būt kanāls, es būšu godprātīgs, es gribu, lai caur mani nāk tavu svētību. Es gribu, lai caur mani nāk. Un es atdošu Dievus tevos. Es gribu redzēt, kur ir tās vietas. Es tev pateikšu, ģimam man kārēm, ko ir tāds. Viņš tika, Dievs, ja tu gribi mani izmantot, es gribu, lai cilvēki dziedinās. Es pats dziedināju, viņam ausis bija tur galīgi. Es gribu, lai citi arī dziedinās. Izmanto mani. Es gribu, lai citi arī saņem to pašu evaņģēliju, ka es izmanto mani. Es gribu, lai cilvēki būtu paēdināti tur tajā Dniepropetrovskā. Izmanto mani. Es gribu vēl kaut ko, lai notiek pēc cilvēkiem. Viņš domā par citiem. Viņš saka, Dievs, izmanto mani. Un sāk notikt lietas, saprotu. Tad viņš man saka, ja nesa jāņie paņem māju. Kāku būk izciļājīt? Полностью слепого человека. Родился слепой. Он вообще нашего Бога не знает. Он мусульманин. Но когда он говорит, Иисус будет мой Господь, открываются глаза. Я сам не верю. Я сам удивляюсь. Цепот. Он та спать канал, свари бутерит ту. Он есть свинал. Я? Я смусайте на стула. Tātad, ja tev ir kāda slimība, bet tu gribi mainīt kaut ko savā dzīvē, tu gribi no Dieva kaut ko saņemt, spēku varētu saņemt, tad tu paliec šeit priekšā, ja? Ja ne, tad tu vienkārši noliec savu ziedojumu, bet nāc ar šo ticību. Tu var nolikt katrā traukā. Tur ir desmitā tiesa, tur ir vienkārši ziedojums Dieva darbam, un šeit ir ziedojums evangelizācijai pasaules mērogā, tas, ko dar ģima. Un es ticu, ka šis ziedojums, sāksim ziedot šīm lietām. Un es domāju, ka ģima vienu dienu būs šeit atkal. Viņš būs Latvijā konferencē. Tu vari braukt uz konferenci. Tev droši, ja tu gribi viņus arī pie viņam klāt droši. Viņš noteikti tur grozīsies pa foijē vai kaut kur ir klāt. Būs divi dievkalpojumi Madabuko, sludinās melnais mācītājs. Ja? Un divi dievkalpojumi būs sestdien un svētdien. Sestdienas vakarā būs grandiozi svētki. Svētdienas vakarā Ķīpselā, tur būs nu, uzvedums skaists muzikāls un būs arī salūts par godu 25 gadu jubilējai. Un nākamajā sestdienas vakarā, tas ir piekdiena, jā, piekdiena, es sajaucu. Un sestdienas vakarā tad būs atkal tāds dzimšanas dienas svinēšanas apsveikuma laiks. Tur Aleksejs lūdz visus sapucēties arī un tā. Un svētdiena būs dievkalpojums 12. Kur atkal uzzināšies melnais mācieties, caur kuru arī ļoti daudz lietas notikušas. Dievs arī viņu ļoti spēcīgi izmanto dažādās dziedināšanās, nezinu, viskādas brīnumi notiek, viskādas. Kāpēc viņš ir ļoti veltījies? Viņš nav īpašāks par tevi, viņš vienkārši ir īpašs tai ziņā, ka viņš ir veltījis savu dzīvi, viņš ir nolēmis izmantot šos principus, nevis tos, kas ir pasaulē. Tie, kas nevar tikt ārā no pasaules principiem, viņi visu laiku mocās, ja? Un, nu, man attāja, es arī mocos. Es arī nevaru pilnībā ieiet tajos principus, es tad varbūt Dievs man vairāk izmantot, ja? Man arī kaut kādas savas bailes, kurām es cīnos, un pašreiz sludinot, es arī sevi stiprinu šajā ceļā, jo es gribu mainīties. Es gribu kaut ko mainīt savā dzīvē. Es gribu, lai mana dzīve ir vairāk pakļauta Kristu. Tāda ir mana nodoma. Un tas, ka mēs, mums reiz viss neizdodas, tas nekas galvenais, ka mēs turpinām. Galvenais, ka mēs neapstājamies. Tas ir pats galvenais.
Tāpēc paņem šodien savu upuri. Man ir divi upuri sagatavoti. Viens ir parastais un viens ir evanģelizācija pasaules līmenī. Jo es ļoti gribētu, lai arī mēs sākam sludināt evanģēliju pasaules līmenī. Un arī saņemam. Labi, lai Dievs svētī. Nāc un ziedojam.